Mīļie draugi, tā nemanot ir pienācis atkal šis vakars, kurā mēs turpinām mūsu sarunu par pašapziņas tēmu. Un mazliet atgādinot, kam mēs esam līdz šim gājuši cauri, daži tādi pieturas punkti no manis šajā vakarā. Tā pirmā lieta ir, mēs tātad runājām par to, ka pašapziņa ir tāds mūsu spriedums par mums pašiem. Tas ir viens veids, kā mēs varam skatīties uz šo problēmu. Tāda, kā mēs to pirmajā vakarā runājām, savu veidu reputācija, kas nosaka mūsu attieksmi pret sevi. Un šovakar tas būs svarīgi arī mūsu gaidas, mūsu tas, ko mēs sagaidam no sevis un no savas dzīves. Mums katram ir tāds pašvērtējums, ko mēs sevi nesam. Un savukārt vakar mēs daudz runājām par to, ka šis spriedums par mums pašiem, par šo pasauli sāk veidoties jau ļoti agrīnā vecumā, kad bērns sāk izdarīt savus pirmos secinājumus, vai, kā mēs vakar to definējām, savas izvēles attiecībā pret sevi un pasauli, kāda tad ir šī pasaule, vai tā ir laba vai uzticama, vai nē, un kāds esmu es, un ko es varu no sevis sagaidīt, un kāds es gribu būt. Un mēs runājām par to, ka līdzās tam, tātad, ka mēs izdarām savus sākotnējos spriedumus par šo pasauli, mums, protams, arī ļoti agrīni jau ietekmē apkārtējo cilvēku piemērs. Mēs no viņiem mācāmies zināmas uzvedības modeļus, kuri līdz ar to arī lielā mērā nosaka to, cik efektīvas ir mūsu dzīves tehnikas, ja tā var sacīt. Un to ir vērts tā pārdomāt, ka īstenībā nu, mēs katrs ieejam dzīvē ar tādu koferīti, ar komplektu instrumentiem vai paņēmieniem, ar kuriem mēs varam šķiet savu dzīvi tad tālāk veidot. Un daudz, kas pie mūsu pašapziņas ir atkarīgs no tā, vai šie instrumenti darbojas. Un vai mēs varam līdz ar to tiešām kaut ko sasniegt. Bet mēs vakar runājām arī par to, cik ļoti lielu iespaidu uz mūsu pašvērtējumu atstāja cilvēku, nejauši, bieži vien nevilšus atstātie iespaidi uz mums, kur viņi ar savu klātbūtni signalizē šķiet kaut kādu savu attieksmi pret mums. Un vienlaikus viņu pamācības, labi domātās pamācības, kādiem tad mums būtu jābūt un kas mums būtu jādara, lai mēs varētu šajā pasaulē justies labi. Un es gribētu tikai vienu lietiņu vēl pasvītrot pie vakardienas. Viss, ko mēs runājām par šo agrīno cilvēku bērnību un par mūsu tapšanu, nav domāts kā aicinājums mums tagad vainot savus vecākus pie tā, ka viņi ir vainīgi, ka mums nav pašapziņas vai kaut kā tam līdzīgi. Un pavisam noteikti tas arī nav domāts, lai mēs justos vainīgi, ka lūk, mēs esam kādam šo pašapziņu sagrāvuši. Mēs runājām par to, ka patiesībā nepastāv viens tāds nu, absolūti ideāls variants, kā nu lietām būtu jānotiek. Jo katram cilvēkam ir savs iemesls justies, ka brīžiem vismaz viņš nav saņēmis to, ko viņš gribētu, un līdz ar to kaut kādā ziņā mēs visi slimojam ar to, ka mums ir jātiek galā ar tādu tēlu vai priekšstatu par sevi, kurš nav līdz galam varbūt tāds, kas mūs dara laimīgus. Tas ir ļoti interesanti. Tu vari augt šķietami ļoti labos apstākļos, un vienlaikus vienalga tev būs lietas, ar kurām tev pieaugušā vecumā būs ļoti nopietni jāstrādā, ja tu gribēsi tam visam tikt pāri un kļūt par vienu laimīgu un pilnvērtīgu cilvēku. Bet arī šeit es gribētu ielikt vienu tādu papildus vēl domu, cik ļoti svarīgi mums ir saprast arī to, ka zināmā mērā tāda kritiska attieksme pret daudz ko, ko mēs savā dzīvē daram un kādu mēs esam, tāds zināmā mērā pazemināts priekšstats par sevi un kritisks viedoklis par sevi nereti ir ļoti noderīgs. Ņemiet to ļoti vērā. Īstenībā tas mums palīdz dzīvot. Un to rāda daudz pētnieki un daudz tādi novērojumi, ka cilvēki, kuri ir tādā nedabiski labā pašsajūtā un pārliecībā par sevi, ļoti bieži savā dzīvē daudzas lietas nemaz nevar izdarīt. Tā doma ir tāda, ja jums, piemēram, darbā vajag
lai kāds izdara darbu, tad izvēlēties tādu maķinī depresīvu cilvēku. Ja? Tādu viegli depresīvu. Ja pa daudz būs, nebūs labi, bet tādu mazlietiņu depresīvs jums būs viņš ļoti labs, jo tāpēc, ka viņš vienkārši strādās. Bet savukārt tas, kurš būs tāds, kuram smaids ir līdz ausīm, viņam nebūs laika strādāt, jo dzīve ir pārāk skaista, lai nodotos kaut kādiem sausiem un nevajadzīgiem detalizētiem projektiem. Nu, lūk, tā mēs runājām līdz šim, un, protams, es jūs visus jau ieintriģēju jau pirmajā vakarā, kad nu, šodien mums ir tā grandiozā iespēja parunāt par to, ko tad mēs varam darīt, lai mēs šo paštēlu varētu kaut kā veidot un šo pašapziņu celt. Un te nu es esmu iedzinis sevi stūrī, jo no vienas puses man ir ļoti daudz ko teikt, bet no otras puses te vienmēr ir jābūt ļoti uzmanīgiem ar visādiem padomiem, tāpēc, ka, nu, kā jūs tūlīt redzēsiet, kādreiz tie padomi ir tieši pretēji tam, kas mums ir vajadzīgs. Bet pirms es vēl runāju par to, ko es gribu tālāk sacīt, vēl viena lieta. Redziet, tad, kad mēs gribam palielināt savu pašapziņu, es gribu uzdot sev un jums jautājumu, tad, kad mēs sakam, mēs gribētu, lai mūsu pašapziņa ir labāka, augstāka, veselīgāka. Es gribētu, ka mēs uz mirkli apstājamies un pajautājam sev, kāpēc. Nu, kāpēc mums ir labi pašapziņu uzlabot? Kāpēc mums tas ir svarīgi? Kāpēc mums tas ir svarīgi? Es pirmajā lekcijā tur kaut ko stāstīju par to, kā tas mums tur palīdz dzīves situācijas risināt. Bet vai tas ir iemesls? Respektīvi, vai mēs gribam pacelt pašapziņu tāpēc, ka mēs nevaram atrisināt dzīves situācijas savādāk? Un es uzdrošinos apgalvot, ka tā īsti parasti tomēr līdz galam nav. Un jautājums par pašapziņu, jūs man lūdzu piedodiet, bet lielākajā daļā gadījuma ir jautājums par mūsu pašsajūtu. Par to, ka pašapziņas trūkums vai tāda sevis ēšana un neapmierinātība ar sevi ļoti bieži cilvēkiem liek justies slikti. Un tas ir tas, kas viņus motivē. Mēs gribam justies labāk. Un tas būs diezgan svarīgi pie tā, ko es tālāk sacīšu. Tieši šāds skatījums, ka mēs ceļam pašapziņu ne jau kādu pragmatisku iemeslu dēļ, ne jau tāpēc, lai kaut ko izdarītu, bet tāpēc, ka savādāk mēs nejūtamies labi, mēs nejūtamies pietiekami labi. Un tad mēs gribam kaut ko darīt. Jā, vēl. Ja mēs sakam, ka mūsu pašapziņa ir mūsu reputācija pašu acīs, tad pilnīgi skaidrs, kā es arī jau to pieminēju, reputācija parasti nemainās vienā mirkli. Un tieši tāpat tas ir ar mūsu spriedumu par sevi. Līdz ar to es personiski esmu diezgan skeptisks pret visiem konkrētajiem padomiem. Gatavojoties šim te semināru kursam, es palasīju, nu, atkal, ja, māti Google, kur tur visādas tādas pirmās lietiņas tiek piedāvātas attiecībā par to, kas ir pašapziņa. Un tur bija ļoti daudz, tur bija cilvēki, kas bārstījās ar piemēriem un visādiem piedāvājumiem, tur bija ļoti daudz visādi tādas labas idejas. Bet es sapratu vienu lietu, ka šīs labās idejas darbojas tikai uz īsu mirkli vai varbūt nedarbojas vispār. Tāpēc, ka pašapziņa un tāds pašapzinīgs stāvoklis ir dzīvesveids, manuprāt. Tas ir veids, kā mēs dienu no dienas attiecamies pret lietām. Tas nav kaut kāds stāvoklis, kurā mums ir jānonāk. Lūk, izdarīsim trīs lietas, un mēs kļūsim pašapzinīgi cilvēki. Un mums būs pacelta pašapziņa, un jūs šodien gaidat šīs trīs lietas, lai jūs beidzot varat viņu šovakar izdarīt, un no rītdienas būt labi cilvēki ar lielu pašapziņu. Tas, protams, tā nav iespējams. Pašapziņa ir veids, kā mēs eksistējam. Un tieši tāpēc, jā, tur ir jāuzmanās no visādiem ātrajiem risinājumiem, kur kāds mums saka, lūk, ļoti vienkārši tas ir atrisināms. Kā jau jūs daži arī ar jautājumiem signalizējāt vakar, es domāju, īstenībā, ja mēs tā godīgi gribam pieķerties šai tēmai, tad šī reputācijas celšana savās acīs ir garš un komplekss process. Un var jau būt, ka patiešām no šīm trim dienām, trim vakariem, kuros mēs esam tikušies, būtu jāizriet kaut kam daudz ilgstošākam,
kur mēs, kam varbūt ir vairāk tādu interesi, varam nākt kopā un tiešām ar šo jautājumu strādāt. Kādā veidā man iegūt zināmas prasmes, lai es varētu dzīvot tā, ka tas dara prieku man, un es varu šajā pasaulē sasniegt savus mērķus. Bet tātad man galvenā tēze ir, ka pašapziņa nevar paaugstināt mākslīgi. Nav neviena tāda veida, kā tu varētu tagad pacelt šo savu spriedumu par sevi. Kāpēc? Tāpēc, ka mūsu smadzenes, mūsu iekšējā pasaule ļoti intensīvi pretojas ticībai meliem. Vai jebkam, ko mēs uztveram kā melus. Un es gribētu šeit sacīt, ka te ir visa slavenās pozitīvās domāšanas galvenā problēma. Es nezinu, vai jūs par to zināt, ko vairāk vai nē, bet pēdējo gadu pētījumi aizvien skaidrāk rāda, ka šī ideja par to, ka mums ir jācenšās domāt pozitīvi, ir praktiski bezjēdzīga lieta. Ir, protams, bezgalīgi daudz pētījumu, kas pierāda, ka tieši tas ir jādara. Bet es runāju par nopietnām lietām. Un tā nopietnās lietas rāda vienu lietu. Ka tad, kad tu cilvēkam pasaka, ka tev ir jāceņšās domāt pozitīvi, un jūs saprotat, par ko es runāju šajā gadījumā, pozitīvi par sevi, piemēram. Ja? Nu, centies sevi redzēt kā labu cilvēku. Tā problēma ir tajā, ka šī lieta strādā, bet tikai uz īsu brīdi. Un tas, ko mēs varam šobrīd saprast, ir, ka tas, kas tur strādā, ir tas, ka šī lieta saistās ar noteiktām cerībām, kas mums tiek iedotas. Ka tad, ja mēs domāsim pozitīvi, tad mēs jutīsimies labāk un lietas mūsu dzīvē sakārtosies. Un jūs saprotat, ja arī man kādu brīdi paliek labāk no tā, ka es cenšos domāt pozitīvi, tas lielākoties ir nevis šīs pozitīvās domāšanas dēļ, bet tas ir tā dēļ, ka es ceru sagaidīt rezultātu tā rezultātā. Un, kā jūs zināt, cilvēks tā ir būvēts, ka ja viņš notic, ka viņš dabūs rezultātu, ja viņš ļoti cer uz šo rezultātu, tad viņš dzīvo tā, it kā viņš jau būtu viņu saņēmis. Ļoti daudz cilvēku tāpēc dzīvē neko neizdara, vai ne, ka viņi tik ļoti sapņo par to, ka viņi beidzot kaut ko darīs, ka viņi jau sāk domāt, ka viņi jau to ir izdarījuši, vai ne. Jo tu vairāk sapņo, jo tev grūtāk savus sapņus īstenot. Tas ir iemesls, kādēļ parasti aicina par sapņiem īpaši nerunāt. Bet tātad, ko es gribu sacīt, pozitīvā domāšana, protams, uz brīdi mūs paceļ. Mēs domājam pozitīvi, mēs skatāmies uz lietām pozitīvi. Bet slepenībā, cik mēs varam saprast, mēs gaidām, kad tad beidzot mūsu dzīvē būs šīs labās pārmaiņas. Un ja nu ir tā, ka apstākļu sakritības rezultātā vai tiešām kaut kādu mūsu pārmaiņu rezultātā tās sakritības nāk, tās pozitīvās pārmaiņas nāk, nu jā, nu tad mēs varam izrauties un tad mēs varam teikt, ka nu jā, mums palika labāk. Bet lielākajā daļā gadījumu notiek atkritien atpakaļ. Jo cilvēks saprot, ka lietas viņa dzīvē nemainās. Un cik ilgi tu vari domāt pozitīvi, ja tu zini, ka nav pozitīvi? Cik ilgi tu vari mānīt sevi un domāt to, kam tu netici? Un tā ir ļoti interesanta lieta. Kristietība to pazīst ļoti sen. Viņa saka, ka ticība nav mūsu darbs. Ticēt es nevaru pavēlot sev ticēt. Tā tas ir attiecībā uz Dievu un tā tas attiecībā uz jebkuru citu lietu. Protams, man var stāstīt, ka tā ir, un es varu jūs aicināt ticēsim. Bet, ja jūs man noticēsiet un ja jūs sāksiet ticēt, tad tas nebūs tāpēc, ka jūs esat saspieduši sevi kā citronu un izspieduši no sevis ticību laukā, bet tas notiks tāpēc, ka jūs esat atsaukušies kaut kam, kas jūs pārliecina. Un šī ir ļoti svarīga lieta. Tas nozīmē, mīļie draugi, ka cilvēkam ir vienmēr vajadzīga reāla pieredze un reālas izmaiņas. Lai viņš saprastu, ka kaut kas ir mainījies vai kļuvis labāks. Un tāpēc pat viens neliels solītis, viena neliela darbība ārējā pasaulē ir daudz efektīvāk pie mūsu pašsajūtas un iekšējās pieredzes pacelšanas,
nekā jebkuri mūsu mēģinājumi pašiem sevi suģestēt un maksimāli šo iekšējo stāvokli izmainīt. Tā ir mūsu pieredze, kas maina mūsu pārliecības. Tā maina mūsu domas. Mūsu pieredze ir tā, kurai mēs ticam. Un tieši tāpēc mēs nevaram ilgstoši sevi mānīt. Un tā ir tā šaurā vieta visiem padomiem, kā ātri pacelt savu pašapziņu. Apģērbieties krāsainās drēbēs. Nē, ļoti labs padoms, nē, nopietni, reāli. Tas palīdz, vai ne? Pirmajā dienā ir sevišķi. Bet jūs saprotat, tas vājais punkts ir tāds, ka ja jūs apģērbsieties tajās tajās krāsainajās pozitīvajās drēbēs, tad tas, kas palīdzēs, ir varbūt šī pieredze. Bet lielākā daļa cilvēku to pat neizdarīs, viņi vienkārši izlasīs sarakstu, viņam jau labāk paliks. Tāpēc, ka viņiem liksies, ka šis padoms un dod šo cerību. Un tā cerība ir tā, kas mums maina, bet esiet ļoti uzmanīgi ar to. Nu, lūk, līdz ar to mēs esam tādā kā aburtajā lokā, to jau mēs arī pieminējām, ka no manas domas, no manas attieksmes pret sevi un pasauli ir atkarīgs tas, ko es daru. Un līdz ar to, kā mēs vakar, bet pagājušreiz runājām, es bieži vien savā dzīvē piemeklēju notikumus un situācijas, kas atbilst jau manam spriedumam un gaidām pret šo pasauli, nevis es redzu to, kas reāli notiek. Un tad ir tas jautājums, kā es varu iegūt citu pieredzi, kas man liecinātu par mani kaut ko labu un kas man ļautu paskatīties pozitīvi šo pasauli. Kā es varu iegūt šo pieredzi, ja šī pieredze ir atkarīga no tā, ka es kaut ko daru. Un savukārt, lai es kaut ko darītu, man ir jābūt jau šai pieredzei, man jau jābūt šai sajūtai, ka es esmu tā vērts un ka es varu kaut ko izdarīt. Ir tāds savu veidu aburtais loks. Un tāpēc es gribētu jums piedāvāt vienu lietu, kas varbūt dažas no jums mulsinās. Bet tas būs, manuprāt, viena no labākajām lietām, ko es varētu jums šajā ziņā ieteikt. Un proti, ja man būtu jāatbild uz jautājumu, kā var pacelt cilvēku savu pašapziņu? Ziniet, kāds būtu padoms? Jums noteikti pilna galva receptēm, nu tagad jūs gaidat mani. Man ir viena recepte. Un šī viena recepte ir tāda. Mācīsimies būt pazemīgi. Mācīsimies, mēģināsim būt pazemīgi. Kāpēc? Tāpēc, ka pirmā brīdī tas ir šoks tādā ziņā, nu kā, pazemīgam būt, tas nozīmē cilvēkam būt gļēvam, vai ne, ka tu visu pieņem, visu dari tā, kā tev citi saka, piekāpies, izdabā. Mums ir visā tāda priekšteta par to, ko nozīmē būt pazemīgam. Un es gribētu, ka mēs uzreiz to nesajaucam ar šiem tiem mūsu gatavajiem priekštetiem. Bet kāpēc es runāju par šo pazemību? Tam ir vairāk iemeslu. Pirmkārt jau šis paradoks, šī paradoks būtība, ka mēs varam pacelt savu pašsajūtu un pacelt savu pašapziņu ar to, ka mēs mācāmies būt pazemīgi. Paradoks būtība ir tajā, ka viss šajā pasaulē, kā jūs labi zināt, ir relatīvs. Un tas nozīmē, ka katras lietas vērtība vai vērtējums ir, tieši tā viss ir relatīvs, iegūstams tikai vienā veidā, proti salīdzinot šīs lietas ar citām lietām. Tas ir, ko nozīmē relatīvisms. Daudziem latviešiem nepatīk relatīvisms, viņiem liekas, ka tad nozīmē viss vienalga. Relatīvisms nozīmē, ka viss atrodas attiecībās ar citu. Tu nevari pateikt, kas ir garš, ja tev nav kaut kāds mēr vienība, ar ko tu to mēri. Nekas nav garš pats par sevi. Kaut kas var būt garš tikai salīdzinājumā ar kaut ko citu, kurš ir īsāks. Vai kāds var būt īs tikai salīdzinājumā ar kaut ko citu, kas ir garāks par viņu. Un tas nozīmē, mīļie draugi, ka visi mūsu spriedumi ir relatīvi. Visi mūsu spriedumi ir relatīvi. Gan attiecībā pret pasauli, un kad mēs mēram citus cilvēkus un procesus izvērtējam, gan arī attiecībā par sevi, kas mēs esam daļa no šīs pasaules. Un tāpēc tas jums būs paradoks, bet lielākoties mums trūkst pašapziņas, tāpēc, ka mums trūkst pazemības.
Lielākumties mūsu iekšējie konflikti ir saistīti ar dīvainiem slēgumiem, kuros mēs paši sevi savažojam un saslēdzam. Un tāpēc viens piemērs varbūt, kas mums palīdzēs. Piemērs, kas skar arī mani mazliet personiski. Piemēram, iedomājieties situāciju. Kaut kādu iemeslu dēļ, nu, pieņemsim, ka tas nav jūsu gluži ikdienas darbs, bet kaut kādu iemeslu dēļ jums ir jāuzstājas cilvēku priekšā. Daudziem cilvēkiem iespēja, ka man ir tagad jāiet daudz cilvēku priekšā runāt, rada trauksmi, rada tādas bailes. Jautājums, kas ir tas, kas rada šo trauksmi? Un jūs redzēsiet, ka atbilde ir ļoti interesanta. Trauksmi rada neatbilstība starp to, ko jūs gribētu no sevis sagaidīt. Jums ir priekšstats, kāda ir laba uzstāšanās un kā jums, kādiem jums vajadzētu būt, lai jūs būtu labi pasnieguši lietas. Lai jūs gribat no sevis kaut ko sagaidīt. Un to, ko jūs savukārt visticamāk no sevis gaidat. Nu, tā smalkāk izsakoties, mūsu idealizētais tēls vai ideālais tēls par sevi nesakrīt ar mūsu paštēlu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mūsu priekšstats par to, kādiem mums būtu jābūt, stipri atšķirās no mūsu priekšstatiem par to, kādi mēs esam. Un neviens ne otrs, starp citu, nav patiesis. Nē, mēs īsti zinām, kādiem mums ir jābūt, un tā visbiežāk ir mūsu tāda diezgan liela iedoma, ka mums ir jābūt savādākiem, nekā mēs esam. Nedz arī mūsu priekšstats par to, kāda mēs reāli esam, nedz arī tas ir īpaši paties, jo, kā mēs esam iepriekš runājuši, mūsu priekšstats par sevi ļoti bieži ir apkārtējās vides un mūsu pašu iedragāti un ietekmēti un neprecīzi. Tātad iznāk tā, jūs saprotat, kas ir paradoks, iznāk tā, no vienas puses mēs kaut kur sirds dziļumos negaidam no sevis lielisku sniegumu. Ja mēs gaidītu no sevis lielisku sniegumu sirds dziļumos, mēs nāktu priekšā un mēs runātu. Mēs būtu pārliecināti, ka tas būs vienkārši lieliski. Mēs negaidam to. Un otrs puses mēs to gaidam, jo, ja mēs patiešām to negaidītu, tad mēs teiktu, nu, bet ko tam mēs brīnīsimies? Nu, mani priekšnesumi vai priekšlasījumi ir tādi, kādi viņi ir. Un es nemaz nepretendēju uz to, ka viņi būs citādi. Ja? Un tas nozīmē to, ka šajā mūsu iekšējā pasaulē notiek šāda neparasta iekšēja cīņa. Un rezultāts ir šis stress. Rezultāts ir šis nemitīgais nemieris. Ja stress ir neliels, kā es nu patās arī to sacīju, tas ir veselīgi. Katrs, kurš uzstājās, zina, ir veselīgi mazliet stresot. Tas tev mudina labāk sagatavoties, tas paceļ tonus un tā tālāk un tā joprojām. Tu vari to lietu izdarīt labāk, nekā, ja tu to dari pusaizmidzis. Nu, otrs puses, ja šis stress ir pārāk liels, tad apziņa pati sev iecērt kājā. Jo lielākā daļa no mūsu psihiskās enerģijas tad tiek novirzīta šī stresa izpausme kontrolēšanai un mazināšanai, un viena liela daļa vēl vairāk no mūsu smadzenēm tiek vispār bloķēta, un mēs neesam spējīgi vai skaidri domāt, to daudz cilvēku labi pazīst. Kad stress ir pa daudz liels, es pēkšņi visu aizmirstu un neko vairs nevar ne uzrakstīt, ne pateikt, ne sakarīgi padomāt. Ja? Ļoti interesanta lieta. Un tad es jautāju, ko šajā situācijā nozīmētu pazemība? Pazemība nenozīmē, ka tu kaisi sev pelnus uz galvas un saki, neko nevaru. Pazemība nozīmētu tādu skaidību par to, ka mana uzstāšanās prasme ir tāda, kāda viņa ir. Varbūt viņa varētu būt labāka. Bet vienlaikus man šajā brīdī ir uzdevums kaut ko būtisku citiem līdzdalīt. Un es darīšu šo lietu, apzinoties un pieņemot to, ka es esmu, iespējams, ļoti viduvējis darot šo darbu. Es nevaru to varbūt pietiekami skaidri pasvītrot, ka priekš manis pazemība nozīmē pieņemt realitāti. Pieņemt realitāti bez viņas interpretācijas. Bez jebkādas viņas interpretācijas.
ka tu vienkārši ļauj lietām notikt tādām, kādas viņas ir. Ja jums nepatīk vārds pazemība, pieiesim tai lietai no otras puses. Viens ļoti slavens austrumu skolotājs, Dogens, viens budistu meistars. Viņš kādā vietā ir sacījis teikumu, ar ko viņš ir diezgan slavens un ko jūs esat arī no manis jau dzirdējuši. Viņš saka vienu teikumu, kas, manuprāt, raksturo pazemību. Dogens raksta tā. Piedzīvot apgaismību. Jums jāsaprot, ka apgaismība viņam ir tas dzīves kulminācijas mirklis, ka tu esi ieraudzījis patiesību un tu beidzot esi autentisks cilvēks. Piedzīvot apgaismību nozīmē iepazīt sevi. Iepazīt sevi nozīmē aizmirst par sevi. Un aizmirst par sevi nozīmē atvērties 10 000 iespaidiem. Piedzīvot apgaismību nozīmē iepazīt sevi. Iepazīt sevi nozīmē aizmirst par sevi. Aizmirst par sevi nozīmē atvērties 10 000 iespaidiem. Un viņš saka tātad to, kāds ir ceļš uz autentiskumu šajā dzīvē. Pazīt to, kas tu esi. Iepazīt sevi. Pa īstam ieskatīties, kā budistiem vienmēr to patīk sacīt savā patiesajā būtībā. Ieraudzīt šo savu patieso būtību. Ko viņi bieži apzīmē ar vārdu tukšums un tā tālāk, vai ne? Un tad kristieši viss ir šausmās par to. Bet iepazīt sevi. Bet tad nāk tas lielais, to viss varētu piekrist, jā, vajag iepazīt sevi. Un tad nāk tas lielais pārsteigums, vislielākais pārsteigums šajā teikumā. Viņš saka, iepazīt sevi nozīmē aizmirst par sevi. Un te nu ir liela mīkla, draugi. Es domāju, tas, kurš saprot šo teikumu daļu, to apgaismību jau ir vismaz daļai piedzīvojis. Ko nozīmē iepazīt sevi, nozīmē aizmirst par sevi. Un es to ieliku kristīgās pazemības kontekstā, tāpēc, ka jūs zināt, ko kristiešiem nozīmē pazemība. Kristietim pazemība nozīmē vienu lietu. Tu saproti, ka viss, kas es esmu, viss, ko es saucu par sevi, ir Dieva radīts. Un visi mani talanti un manas spējas un manas iespējas un mana dzīve, kas ir līdz šim bijusi, man ir Dieva dotas. Un tas nozīmē... ka pazemīgs cilvēks mācās uzticēties kādam par sevi daudz lielākam esības līmenim. Tieši tāpēc par pazemību mēs varam sākt runāt praktiski tikai ticības kontekstā. Jo kamēr es dzīvoju ar sajūtu, ka esmu es, un šis es konfrontējās ar apkārtējo pasauli, kamēr viss ir atkarīgs no manis, Es jums garantēju, nav iespējams beigt bēdāties un uztraukties. Jūs varat tikai šīs bēdas kaut kā transformēt šo uztraukumu, pārvērst par pozu, kur neviens cilvēks no malas neredzēs, ka jūs esat īstenībā nepārliecināts par sevi. Bet tik ilgi, kamēr tā sajūta ir, ka es esmu pret visu pasauli. Tā ir viena dzīve. Tas ir viens skatījums. Bet pazemība nozīmē, ka es atdodu sevi Dieva rokās. Un kristietim tas nozīmē, jūs saprotat vienu interesantu lietu, ka kaut kādā nozīmē saprotu vēlreiz, viss, kas man ir, ir Dieva dots. Un es nevaru uzlikt augstāk
Un īstenībā pat ne tikai augstāk, es nevaru nokāpt zemāk, kā tas, kas man ir Dieva dots. Jā, protams, man tas ir jālieto, kas man ir Dieva dots. Jā, protams, es esmu atbildīgs par to. Un tai pašā laikā es nemitīgi atceros, ka pasaule nav mans darbs, bet es esmu pasaules darbs. Un, ja jūs varētu šo atziņu paņemt līdzi, tad es teiktu, ka tā ir, manuprāt, definīcija par to, ko nozīmē pazemība. Nevis pasaule ir mans produkts, nevis pasaule ir mans darbs, bet es esmu pasaules darbs. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka es saprotu, ka šī dzīve ir Dieva dota, un šajā dzīvē Dievs ar mani kaut ko dara. Kristietim pazemīgam būt nozīmē nevis staigāt ar nošļukušu galvu, nevis, teiksim, tagad sevi vainot un uzskatīt, ka es esmu sliktākais no visiem, jo zinat, ka neviens cilvēks nav tik lepns, kā tas, kurš saka, ka es esmu pats sliktākais. Neviena nav tik slikta, kā es. Ja? Brīnišķīgas paradoksālas lepnības formas tās ir. Pazemība nozīmē, ka es esmu tāds, kāds es esmu. Dogens to izteica ļoti neparastā veidā – aizmirsti par sevi. Tad, kad tu pa īstam saproti, kas tu esi, tu pēkšņi aizmirsti par sevi. Kāpēc? Tāpēc, ka tu redzi tikai to lielāko procesu, kura daļa tu esi. Tu redzi to, ka šī dzīve un pasaule ir brīnums, kas notiek caur tevi. Un es nezinu, vai man izdodas paskaidrot pietiekami skaidri to, ko es mēģinu pateikt, kad es saku veids, kā celt savu pašapziņu, ir būt pazemīgam. Tas, ko es vēlos pateikt, draugi, ir, ka laba pašapziņa, laba izjūta par sevi. Cita starpā ir tāda, kura mums netraucē. Padomājiet par to. Mērķim nav jābūt tādam, ka katreiz paskatoties spogulī, es satos, vai cik jauki. Bija tas skaistais grieķiem tas mīts, vai ne, par to skaisto puisi, kas tur piegāja reiz pie ezera un gribēja padzerties. Un ieraudzīja savu atspulgu. Un viņam tā, viņš tā iemīlējās šajā skaistajā puisī, ka tā arī tur nomira, laikam, no slapēm, ja, vai kas tur viņam bija. Bet, nu, nabaga narcis aizgāja bojā. Tāpēc, ka viņam ļoti patīk tas, kāds viņš ir. Un šī nav pašapziņa, pie kuras mēs cenšamies tikt, kā cilvēks jūtās skaists. Pašapziņa nav laba arī tad, ja es visu laiku sevi domāju, kā es tā varēju, kāpēc es nevaru savādāk, kas ir ar mani. Bet pašapziņa ir, ka es varu dzīvot. Es varu dzīvot. Aizmirst sevi, saka Daugens, nozīmē atvērties 10 000 iespaidiem. Tas ir tas brīdis, kad tu pēkšņi esi iekšā procesā. Tu esi pēkšņi iekšā dzīvē, tu esi pēkšņi iekšā savās attiecībās. Tu sev vairs netraucē. Tu sev neesi problēma. Un redziet, ko es gribu jums pateikt, draugi. Jo vairāk jūs sevi kāpināsiet tādā mākslīgā formātā, tas ir, ko es šovakar cīnos ar tiem mākslīgiem mēģinājumiem sevi iestāstīt, ka ja es izdarīšu vēl 3 lietas, tad es būšu pilnīgi perfekts vai kaut kā tā, vai vismaz tuvošos tam. Jo vairāk jūs ar sevi nodarbosities, jo no kristīgā un visiem citiem viedokļiem būs lielāka problēma. Tūlīt es vēl dažas citas lietas piebildīšu. Es taču stāstu tikai vienu pusi no realitātes, bet tomēr svarīgu pusi. Jo vairāk mēs ar sevi nodarbojamies, jo vairāk mēs sev traucējam. Kāds ir perfektais cilvēks? Kam vēl jābūt, lai mēs būtu perfekti? Jo vairāk es uz sevi skatos, jo vairāk tur ir darba. Jo vairāk tur ir visādas lietas, ar kurām es varu nodarboties. Un tāpēc paradoksālā kārtā vēlreiz jums teikšu, ka tanī brīdī, kad mums izdodas iemācīties pazemību,
mūsu pašapziņa uzlabojas. Mūsu izjūta pašiem par sevi kļūst tāda, kāda viņai jābūt. Veselīga pašapziņa mums netraucē. Jo cilvēks, kurš ir nodarbināts ar sevi, vienmēr iekrīt divās galējībās, gandrīz vienmēr. Vai nu viņš ir pārāk pārliecināts par sevi, vai arī nemitīgi mocās ar tā saucamo mazvērtības kompleksu. Ne? Es neesmu pietiekami labs. Bet es gribētu jūs vēl vienu lietu jums sacīt. Redziet, mēs visi to īstenībā mākam, par ko es runāju. Tas nav nekas tāds ļoti sarežģīts, bet tikai mēs, diemžēl, to attiecinam uz lietām, kas ir tālākas no mūsu ikdienas. Piemēram, nu nezinu, ja es kādam no jums, kas neesat matemātiķi, teiktu, mums ir jāatrisina viena sarežģīta matemātiska problēma vai cilvēkam, kurš nekad nav mācījies spēlēt klavieres, tagad aicināt viņu nospēlēt brīnišķīgu un sarežģītu virtuozu skaņdarbu, jūs teikt, nu es to nemāku, es to nevaru. Un diez vai jūs justos milzīgi apbēdināt par to. Varbūt jūs justos, es nezinu. Bet es domāju, ka nē. Nu, tad es iedomāšu vēl sarežģītāku kaut kādu problēmu. Ja? Jūs sapratīsiet, ir lietas, kas ir ārpus manis. Ir lietas, kas ir ārpus manām iespējām. Bet redziet, ir lietas, kuras man liekas, man viņas ir obligāti vajadzīgas. Obligāti nepieciešamas. Un tanī mirklī es esmu pats sevi lielā mērā noķēris lamatās, no kurām ir ļoti grūti atbrīvoties. Pazemība nozīmē to, ka es tieku vaļā no nemitīgas nodarbinātības ar sevi, un es saprotu, ka tīvainā kārtā ir tikai tas, kas ir, un ir tā, kā tas ir. Un neticiet, ka šāda dzīves pozīcija vai šāda vingrināšanās šādā veidā uz sevi paskatīties jūs padarīs mazāk aktīvas vai mazāk spējīgas kaut ko sasniegt. Tas ir pilnīgs muļķības. Jūs varēsiet izdarīt daudz labāk. Atceraties vienmēr to piemēru par to uzstāšanos. Jo tu mazāk gaidi, jo tu mazāk uztraucies, jo visticamāk labāk tā lieta būs. Kāpēc? Tāpēc, ka tevi visi tavi resursi ir dzīvei veltīti, nevis sevis aprūpē. Jūs teiksiet, nu jā, mācītā, bet kas tad ir vieglāk? Tas jau arī nav viegli tā pazemīgam būt, vai ne? Tas taču ir, tas ir vēl sarežģītāk. Bet tā starpība ir tajā, mīļie draugi, ka pazemība jau nenozīmē to, ka tev kaut kam citam jābūt, kā tu esi. Un tā ir tā milzīgā starpība. Jebkura lieta, ko es jums pateiktu, kā var uzlabot savu pašapziņu, cilvēkam, kuram pašapziņa ir problēma, viņam tas rada tikai vienīgi papildus izaicinājumu. Respektīvi, jebkurš padoms, ko es jums dodu, jums liktu justies, ka kaut kas ar jums nav kārtībā. Nu tā taču ir, vai ne? Un tas nozīmē, ka jūs cītīgi darītu to lietu. Nu, lai beidzot ar jums viss būtu kārtībā. Bet vienalga, tā pamat izjūta un ticība par sevi, par to, kas es esmu, nav atkarīga no šo padomu īstenošanas. Tā ir atkarīga no manas pasaules izjūtas. Un šī pasaules izjūta ir relatīva. Tātad tas ir atkarīgs no tā, vai šo pasauli pieņem tādu, kādu viņi ir. Un šī ir ātrā palīdzība vienkārši. Es nesaku, ka te var atrisināt visas pašapziņas problēmas, bet es saku, šī ir ātrā palīdzība. Ja jūs kādreiz jūtaties ļoti slikti, atceraties vienmēr, jums nav jākāpj uz augšu. Jums ir jādara tā, kā viens no izcilākajiem mūsdienu katoļu un kristīgajiem teologiem, Ričards Rors kādā vietā sacījis, jums ir jākrīt uz augšu, kā viņš saka, krist uz augšu. Tas nozīmē, ka tu it kā palaidi visu lietu vaļā, un tieši caur to tu sāc celties uz augšu. Pazemība nozīmē, ka es esmu nevis savu centienu, bet Dieva žēlastības veidots. Un tas man cieši sasaucās ar to, ko mēs esam runājuši arī iepriekšējos vakaros, ir sevišķi pirmajā, kad mēs runājam par to, ka līdz zināmam dzīves posmam mēs skatāmies uz to, kas ir bijis pagātnē, mēs tur analizējam, mēs mēģinām saprast. Un ziniet, kāpēc mēs to mēģinām saprast, ja jūs ieklausījāties pagājušajā lekcijā, jūs saprotat. Tāpēc, ka mums ir iestāstīts, ka mēs būsim labi tikai tad, ja mēs būsim perfekti, gudri vai vēl kaut kādi. Tad mēs varēsim sev vērtēt. Tas ir tas standarts iepratī, kuram mēs vērtējam. Un tad mēs uztraucamies, un tad mēs mēģinām tādi būt.
Un tad nāk tas otrs dzīves posms, tas brīdis, kad mēs sākam ticēt. Tas brīdis, kad mēs iepazīstam kādu, kas mūs ved sev līdz, kā mēs runājām. Un tas ir mirklis, kad mēs mācāmies būt pazemīgi. Bet, nu, protams, tas nav vienīgais, ko mēs varam pārdomāt šajā kontekstā vai ko mēs varam darīt. Līdzās šai lietai es gribētu pieminēt vēl daudzas citas. Nu, redzēsim, cik mēs šovakar varēsim paspēt to izdarīt, jo kaut kādas padomas jau tā kā gribās dot, vai ne, un savu pašapziņu pacelt un tā tālāk, un dzīvot ar labu darbu sajūtu un tā. Bet ko es gribu sacīt? Pie pašapziņas celšanas, protams, neiedomājam svarīgi. Ir tas, ko mēs daram šeit un ko jūs esat aicināti darīt, kā tas atsevišķi vēl. Informācija, informācija un informācija. Atcerieties, mēs runājām, ka pašapziņa sastāv no sevis apzināšanās, no pašpaļāvības vai spējas paļauties uz sevi un no pašvērtības vai savas vērtības sajūtas izstrādāšanas. Tā vērtības sajūta ir tā, kur es jūs aicinu to pazemību praktizēt. Bet kas attiecās uz mūsu kompetenci, uz mūsu paļāvību uz sevi, tad, miļa draugi, pašapziņa ceļas nevis caur to, ka mēs tagad ceļam pašapziņu, bet pašapziņa ceļas vienkārši veidojot mūsu kompetences. Kāpēc? Tāpēc, ka es jums teicu, nevis caur sevis mānīšanu, nevis caur viltus reputācijas veidošanu, kur mēs zinām, mēs tādi neesam, mēs esam nulles, bet mēs esam uzveidojuši viltus reputāciju, ka mēs kaut kas esam. Nevis caur to mūsu pazemība, mūsu pašapziņa ceļas. Bet viņi ceļas caur reālām pieredzēm. Un kompetence ir lieta, kuru mēs varam mācīties. Un es domāju, ka mūsdienās arī kristīgajā kontekstā mēs tikai sākam apzināties, cik ļoti liels resurss ir mūsu rīcībā, kad mēs kā draudze vai kā cilvēku kopība, mēs varam palīdzēt viens otram iegūt zināmas prasmes un kompetences, ar kurām mēs varam dzīvot. Un pie šīm kompetencēm pieder tas, ka mēs esam vienkārši informēti par lietām. Un mēs saprotam savus mehānismus. Atceraties, ko mēs pagājušajā reizē runājām. Savu dzīves scenāriju mēs visticamāk nevaram pārrakstīt. Bet mēs varam no viņa atkāpties. Mēs varam dzīvot par spīti viņam, ja tā drīkstē. Bet tu nevari dzīvot par spīti kaut kam, vai tu nevari atkāpties no kaut kā, ja tu neesi to nemaz ieraudzījis, ja tu nemaz nezini, ka tas ir, ja tu nezini, kas tas ir, kas tev ir jāmēģina pārspēt. Un tāpēc, protams, mīļie draugi, pie pašapziņas palielināšanas piedara jebkas, kas palīdz mums labāk sevi saprast un būt kompetentākiem savā komunikācijā ar citiem un savā komunikācijā ar savām emocijām. Un es jūs ļoti, ļoti, ļoti aicinu, ja jums vēl nav sanācis dzīvē ar to saskarties, kaut ko palasīt un kaut ko pastrādāt virzienā, ko tagad no atkal diezgan populāri jau kādu laiku sauc zem šī virsraksta emocionālā inteliģence. Nu, tas ir tāds klišejisks jēdziens, bet tā lietas būtība ir tajā, ka mums visiem pietrūkst prasmes tikt galā un apstrādāt, ja tā drīkst teikt, savas emocijas. Ļoti svarīga lieta. Priekš pašapziņas iespējams izšķiroši svarīga lieta. Kā es spēju tikt galā ar savām emocijām? Un pie emocionālās inteliģences pieder vesela virkne lietas. Šovakar, protams, es neko visu no tā nevaru izstāstīt jums. Bet tur pieder, piemēram, tāda elementāra lieta, draugi, ka mūsdienās mēs saskaramies ar situāciju, ka cilvēki nav spējīgi pat nosaukt vārdā savas emocijas. Pat nav spējīgi viņas atšķirt. Kur nu vēl saprast, kā viņas rodas un kur viņas ved? Kaut gan emocijas ir, tāpēc emocijas, to nozīmē šis vārds, ka viņas kustina mūs. Un ļoti bieži nāk saskaties ar situāciju, ka cilvēks ir spējīgs pateikt, ka man ir slikti. Kā tu jūties slikti? Un tad, kad tu mēģini saprast, kas tas ir slikti, kas tur īstenībā tajā cilvēkā notiek, vai tu spēji par to kaut kā vēl vairāk man pastāstīt, atbildi ir gandrīz tukša. Tāpēc, ka cilvēks kaut ko jūt, bet viņam nav ne jausmas, kas tas ir un kā to izteikt vārdos. Emocionālās lietas, draugi, ir tās, kas mūs visvairāk skar un interesē. Prasmes,
tur, nezinu, kā ar datoru strādāt, ir viena lieta. To mums visu māc. Bet kā tikt galā ar savām emocijām? Kā viņas nosaukt? Ko ar viņām darīt? To mēs visi nemākam. Bet īstenībā mūsdienās par to tiek daudz runāts un rakstīts. Un atkal tā ir lieta, kuru var informatīvi apgūt, bet kura pats galvenais būtu jāapgūst atkal caur praktizēšanos. Un ja kādam no jums ir interese, mēs patiešām varētu strādāt pie šiem lietām. Mēs šeit Luter draudzē būtu ļoti interesēti, ka mēs varētu nākamajā sezonā veltīt diezgan daudz uzmanības visos iespējamos veidos tieši šim jautājumam. Kādā veidā inteliģenti, ja tā drīkst teikt, darboties ar emocijām. Attiecībās, beigās pašam pret sevi. Bet tātad, idejiski, jūs jutīsieties pārliecinātāki par sevi tad, ja jums būs augušas zināšanas un prasmes dzīvot. Jo tas ir, kā mēs definējām, ko nozīmē šī pašpaļāvība, vai ne? Šī sajūta, ka es esmu spējīgs reaģēt uz dzīves situācijām. Un šo sajūtu var uzlabot. Nevis kodējot sevi, ka es esmu pārliecināts, bet pārliecinoties, reāli izmēģinot lietas, redzot, man sāk kaut kas izdoties, kas līdz šim neizdevās. Tam ir milzīgs efekts uz mūsu iekšējo vērtējumu par sevi. Vēl viena lieta, kam es gribu, protams, pievērst lielu uzmanību. Es esmu visos šajos vakaros par šo pašapziņas lietu runājis vairāk vai mazāk, ļoti individuāli. Nu, tādā nozīmē, ka tā ir tāda bez mazliet mūsu iekšējā lieta, un tad mums ir jātiek galā ar mūsu dzīves scenārijiem, ar mūsu iekšējiem procesiem. Bet, protams, to jau jūs visi arī ļoti labi zināt, ka mūsu pašsajūta un mūsu vērtējums ir ļoti atkarīgs no apkārt esošiem cilvēkiem. Un šis ir ļoti kutelīgs temats, bet es aicinu jūs padomāt par to, ka iespējams labākais veids, kā jūs varat sev palīdzēt justies labāk un savādāk tvert realitāti, ir, ka jūs katrs savā veidā, kā nu mums katram tas ir iespējams, jūs meklējat pieeju pie kādiem citiem cilvēkiem un cilvēku lokiem, nekā varbūt jūs šobrīd viņos esat. Atkal, tie ir objektīvi pētījumi, kas rāda, ka mūsu pašsajūtu, mūsu vērtējumu par sevi, mūsu labklājības tādu izpratni, daudz lielākā mērā var prognozēt, saliekot kopā mūsu draugu un interesantāk kā tā mūsu draugu draugu, un varbūt pat tie ir vēl svarīgāki, draugu draugu vidējos rādītājus šajā ziņā, nekā, piemēram, mūsu atalgojumu un kādus citus objektīvus rādījumus mūsu dzīvē. Mīļie draugi, tas nozīmē vienkārši cilvēku valodā izsakoties, nozīmē vienu lietu. Jūs esat tik laimīgi un tik pašapzinīgi, cik jūsu draugu draugi. Jūs gribat, var izstāstīt 4 stundas, kā tas darbojās. Bet tas darbojās. Un tas nozīmē, ka neesiet un nepalieciet vieni šajā ziņā. Jo, redziet, kādreiz ir tā, ka mēs jūtamies tā, kā mēs jūtamies visa tā apkārt esošā slēguma dēļ. Visa to attiecību dēļ. Un cilvēks ir ļoti saistīts ar citiem. To jau mēs visi labi zinām. Bet tas nav tikai tādā brutālā veidā. Tas nav runa par to, ka kāds tagad, nu, kā mēs pagājušajā lekcijā runājam, kāds man saka, tu esi tāds un tāds, vai tev jādara tas un tas. Bet runa ir par netveramiem līmeņiem, kur citu cilvēku pašsajūta atstāja iespaidu uz mums un mūsu pašsajūtu uz viņiem. Un tas nozīmē vienu lietu, ka mēs varam sev ļoti daudz ko palīdzēt ar to, ka mēs apzināti meklējam pieeju pie tā, ka mēs būtu kopā ar citiem cilvēkiem. Es kopā ar labiem cilvēkiem. Ja? Protams, jūs teiksiet, kā tad to var izdarīt atkal. Ja? Bet to var gan izdarīt, draugi. Tur nevajag neko sarežģīt un īstenībā jau atkal draudz ir milzīgs resurss šai ziņā. Bet tas, kas ir svarīgi, kādreiz ir tam vienkārši pievērst uzmanību. Mēs kādreiz jūtamies tik slikti un iekrītam lamatās ar to, ka mēs intuitīvi un instinktīvi gribam norobežoties. Bet būtu jāiet pretējā virzienā.
apkārtējo cilvēku pieeja dzīvei veido mūs. Viņu pasaules uztvere rada milzīgu ietekmi uz mūsu pasaules uztveri. Vēl vairāk es jums atklāšu vēl vienu noslēpumu. Ir daži pētnieki, kuri uzskata, ka visa pašapziņas lieta, par ko mēs te runājam, ir veids, kā bars ierāda saviem locekļiem vietu barā. Wow! Tā ļoti kristīga tēze, vai ne? Garīga tēze. Bet kas ir ļoti interesanta lieta? Tā doma ir apmēram tāda, ka, nu, tā saka šie pētnieki. Es iedomāju, tas ir, piemēram, pērtiķu bars. Ļoti tālu no mums esoša lieta, bet, nu, labi. Ir pērtiķu bars. Un pērtiķu barā, jūs zināt, ir alfa tēviņš, un, nu, tie pārējie, nu, tur tā, vai ne? Varbūt pretendē, varbūt nepretendē uz to. Bet ir viens galvenais pērtiķis, liels un stiprs. Un ziniet, kas ir ļoti interesanti? Interesanti ir tas, ka, ja mēs šo baru analizējam, mēs redzam, ka tas, kādu vietu šie pērtiķi ieņem pārējo vidu un rangā, tam ir milzīga ietekme uz viņu fizioloģiju, uz viņu iekšējo uzbūvi. Tas tēviņš, kas ir tur priekšgalā, viņš ir reāli fiziski lielāks. Un pētnieki daudz ir pētījuši, kā tas tur īstenībā ir, vai viņš ir tur priekšā tāpēc, ka viņš ir lielāks. Nu, tādā primitīvā nozīmē, ja? Nu, vienkārši, kurš ir stiprāks, tas tur tagad darbojās. Vai ir arī otrādi, ka tas, ka tu esi tur priekšā, tevi padara aizvien pašpārliecinātāk un stiprāk un spējīgāk reaģēt uz lietām, un savukārt jums jāsaprot viena lieta, tie apkārt esošie, viņi baidās no tā lielā, un viņi jūtās pārāk, nu, vāji. Viņi nemaz nav tik vāji, kā viņi jūtās, ka viņi ir vāji. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, lai lieki neapdraudētu sevi. Respektīvi, mēs tiekam nospiesti, lai mēs turētos savā kastītē, lai mēs turētos savā rangā. Jo, ja mēs liksim katru reizi virsū tam lielajam, tad mēs tur plēsīsimies nepārtraukti. Un tāpēc tiem pārējiem pašapziņi krītās, un līdz ar pašapziņu viņiem krītās visi pārējie rādītāji. Beigās paliek tīri maziņi un sīki. Līdz pat fizioloģijai. Ko es ar to gribu jums teikt, draugi? Ka nenovērtējiet pa zemu šos procesus. Īstenībā iespējams, ka jūsu sajūtu ģenerē tā vide, kurā jūs esat. Un ar to šī vide grib jūs noturēt zināmos līmeņos. Vienkārši es tā aicinu jūs aizdomāties par šādiem īpatnējiem jautājumiem. Bet atlikušo pusstundu es gribētu veltīt kaut kam šķietam pilnīgi citam un reizē cieši saistītam ar to. Un atgriezties vēlreiz pie tā, ko es teicu pašā sākumā. Kāpēc mēs gribam pacelt savu pašapziņu? Un mana hipotēze bija, ka tas ir tāpēc, lai mēs justos labāk. Tāpēc, lai mēs būtu priecīgāki. Un es gribētu veltīt tagad kādu laiku tam, lai uzdot mums vēl vienu tādu pārdomu tēmu, ka mūsu pašapziņa ir tieši saistīta savukārt ar mūsu fizisko, emocionālo un arī garīgo pašsajūtu. Vienkārši mūsu pašsajūtu, mūsu labo sajūtu. Tas ir cieši saistīts ar to baru, bet es negribu iet iekšā milzīgi tajās tehniskajās detaļās. Bet tā doma ir apmēram tāda, ka mana fizioloģija kādreiz ar mani nospēlē ļoti dīvainas tādas un negatīvas lietas. Viņa ieslēdz mani tādā režīmā, ka es sāku baidīties no tā, no kā man nevajadzētu baidīties, un sāku bēdāties par to, par ko man nevajadzētu bēdāties. Un tam visam ir kaut kādi iemesli, kādēļ es tieku nolikts tajā vietā pasaulē, kurā es esmu. Un tāpēc, bez visādiem trikiem, ja jūs varat atrast, un mēs katrs varam atrast priekš sevis sajūtas, atvainojos, metodas, ar kurām mēs varam vienkārši labāk justies, nu vienkārši labāk justies, lai kā jūs to saprastu. Teiksim, nu, mums ir labāka pašsajūta, fiziski, emocionāli un vēlreiz teikšu mentāli. Jūs redzēsiet, ka pašapziņas problēma atkrīt pati no sevis. Kāpēc? Tāpēc, ka vēlreiz, kad tad mēs nodarbojamies ar sevi? Tad, kad mums ir slikta pašsajūta. Mums ir slikta sajūta.
Tad, kad mums ir laba sajūta, mēs esam pievērsti apkārt esošai pasaulē. Jautājums, cik efektīvi, bet mēs esam pievērsti apkārt esošai pasaulē. Jo tu sliktāk jūties, jo tu vairāk domā par to, ka tu sliktāk jūties, un beigās tu ne par ko citu vairs nedomā, kā to, cik tu slikti jūties. Kā tas cilvēks to zina? Mums, piemēram, sāk kaut kas sāpēt, tu vairs nevar par to nedomāt. Tu domā par šīm savām sāpēm. Līdz tam tu varēji domāt par visu kaut ko citu. Tagad tu domā tikai par to, kas tevi grauž. Un tāpēc paradoksālā kārtā atkal viena netieša metode ir laba pašsajūta. Ja jūs būsiet laba pašsajūta, jūs cienīsiet sevi, mācīsiet pastāvēt pa sevi, vispār iedarīsiet tā kā vajag. Pašsajūta ļoti interesanta, svarīga lieta. Un es neesmu dakters, bet es labprāt būtu šai brīdī un pastāstītu kaut ko no tāda viedokļa. Bet es gribu jums līdzdalīt veselu virkni idejas, kas, manuprāt, saistās ar šo mūsu labklājību un labo pašsajūtu. Un es teicu, it kā tā ir bišķi cita tēma, un tai pašā laikā tā, manuprāt, ir ļoti svarīgi saistīta tēma. Un es gribētu sadalīt to, ko es jums gribu izstāstīt vienkārši, trijās tādās grupās, vajos trijos līmeņos, jo kristietībai vienmēr arī ir bijis zināms tas, ko modernajā pasaulē sauc dažādos vārdos. Bet kristietība saka, ka cilvēks sastāv no trim daļām. Jūs zināt kādām? Ķermenis vai miesa, dvēsele un gars. Mūsdienās daži cilvēki saka, ka mums ir reptīliskās smadzenes un limbiskās smadzenes un neokorteks. Un daži citi cilvēki to izsaka vēl citos veidos. Bet ideja ir tajā, ka mūsu apziņa ir tā kā tāds trauks, iekštrauka un vēl viens trauks pašā viducī. Mēs esam būvēti hierarhiski, un tas nozīmē, ka, ja mēs gribam labi justies, mums ir jādarbojas visos iespējamos līmeņos, un mums ir jāredz visi šie līmeņi. Un veltīgi, kāpēc es to jums šodien stāstīšu, veltīgi mums iedomāties, ka ar kaut kādiem mentāliem trikiem, ar kaut kādām atkal mentālām prāta lietām, informācijām, mēs varam izmainīt savu pašsajūtu. Es esmu maķinīt skeptisks pat pret šobrīd atkal topā esošo psihosomatisko medicīnu. Tāpēc, ka tā interesantā lieta ir tāda, neviens nenoliedz viņas milzīgos nopelnus, atklājot mums ciešo kopsakarību starp mūsu mentāliem procesiem un mūsu procesiem ķermenī. Bet tā problēma ir tāda, ka tie mentālie procesi ir tikpat atkarīgi no ķermeņa, kā ķermenis no mentāliem procesiem. Un līdz ar to mēs esam jautājumā par vistu nolu, kurš ir pirmais, vai ne? Kurš ir pirmais? Vai tāpēc, ka es slikti jūtos, man ir depresīvas domas, vai tomēr tāpēc, ka man ir depresīvas domas, man beigās rodas slikti pašsajūta? Tie ir visticamāk ļoti sarežģīti mijiedarbības jautājumi. Protams, medicīnas profesionāļi zina, par ko viņi runā. Viņi runā par šo mijiedarbību, bet normālam vidusmēra cilvēkam psihosomatiskā medicīna asociējas ar to ideju, ka man atliek tikai pareizi domāt, un viss manā dzīvē būs kārtībā. Ja? Visas jūsu slimības ir jūsu galvā. Neesat dzirdējuši tādu atziņu? Brīnišķīga atziņa. Tikai jautājums, kā to galvu lai izmaina, vai ne? Nu, tur jau ir sarežģītāk, bet nu, tur es nezinu, tur vienkārši ir jādomā pareizi vai pozitīvi un tā. Nu, lūk. Lūk, tāpēc mēs sāksim nevis ar galvu, bet mēs kā reiz sāksim ar to apakšu, ja tā var teikt. Mēs sāksim ar ķermeni. Un es gribu jums vienkārši atgādināt, ka kristīgajā baznīcā un tradīcijā un kultūrā, tāpat kā visās citās lielajās kultūrās un tradīcijās, ir bijuši pazīstamas lietas, kuras mums ļauj organismu ieslēgt vajadzīgajos režīmos. Un es šodien viņus jums izstāstīšu ne tāpēc, lai jūs ietu mājās un tagad mēģinātu to visu darīt, bet es jums izstāstīšu tāpēc, lai jūs zinātu, kas jūs uzrunā no tā visa un kas var būt jūs kaut kam pieķeraties un jūs gribat par to zināt vairāk. Un līdz ar to jūs varat mācīties kaut ko savā dzīvē šajā ziņā darīt. Un proti, tātad eksistē metodes, ar kurām mēs ļoti interesantos veidos varam spēcīgi ietekmēt savu pašsajūtu. Ja gribat, šī būs liste par to, kā tikt vaļā no depresijas. Cita starpā.
Bet, jūs saprotat, nu, neesmu daktērs, līdz ar to tādus apgalvojumus īsti negribu dot. Bet tai pašā laikā ticu, ka, ja mēs darītu kaut nelielu daļu no tā visa, mēs ar šo depresiju varētu cīnīties. Dažas lietas jūs būsiet dzirdējuši, varbūt dažas ne. Pirmais ir fiziskais līmenis. Kādas ir bijušas metodes, kur cilvēki pirms vēl bija izgudrot brīnišķīgi antidepresanti cilvēki lietoja, lai varētu sevi pacelt un savu pašapziņu un savu pašsajūtu uzlabot. Tas fiziskais līmenis saistās ar visām tām dabiskajām lietām, kuras mēs dzīvē daram. Un es gribu vienkārši paskaidrot šīs sanās lietas ar varbūt mazliet mūsdienīgiem vārdiem. Es gribu cerēt, ka tie būs mūsdienās saprotamā. Pirmā lieta, ziniet, draugi, ar ko jūs varat justies labāk un ar ko jūs varat savu depresiju apkarot? Vingrot, ne? Vingrot. Jā, bet tā nav pirmā lieta. Tāpēc, ka, lai tu varētu vingrot, tev jau jāspēj izkāpt no gultas laukā, un tev jau jābūt jau pietiekam motivētam, es teikšu, tā kā ir. Nu, labi, tu vari sākt ar rokas kustināšanu, bet nu, tas ir arī baigi jau smalka lieta. Kas ir visvienkāršākā lieta? Elpot, arī. Alkohols. Mēs varētu noturēt vīna terapiju, ja? tāds moments. Jā, brīnišķīgi, ir jau tādas visādas terapijas. Mīļie draugi, pirmā lieta, kas mums var ļoti aktivizēt, ir, ja mēs pievēršam uzmanību mūsu ēšanai. Ticiet man, izejas punkts. Visā līdzinējā garīgajā pieredzē izejas punkts ir ēšana. Kāpēc? Tāpēc, ka es jums pateikšu, kas jums jādara, jums vajag neēst. Labi, joks. Gavēnis visās garīgajās tradīcijās ir bijis pirmais instruments, lai sevi, savu organismu pārslēgtu. Un es gribu tikai īsi paskaidrot, ka mūsdienās mēs ar gavēni saprotam diētas visādas. Piemēram, gavēnis kā neēst gaļu. Pirms lieldienā, dažas nedēļas, ja? Nē, mīļie draugi, gavēnis bija badošanās. Pie tam, ja mēs paskatāmies uz biblisko skatījumu par gavēni, tad bibliskajā skatījumā gavēnis ir badošanās pa dienu. Proti, tu... nopietni, jūs smējaties, ja? Bet jūs esat dzirdējuši, ka, piemēram, islamā tas ir saglabājies, vai ne, ramadāns, vai ne, ramadāna laikā nedrīkst ēst pa dienu. Un visi smējās, ha, tā viņi vakaros droši vien tur ēd, vai ne, un kas tad tas pa gavēni, mēs tad vismaz kristieši, vismaz godīgi neēdam, un tā. Kāpēc nevar ēst pa dienu? Vienkārši iemesli dēļ. Faktiski, realitātē tas nozīmē, ka cilvēki ēd vienreiz diennaktī, viņi ēd vakarā, nav pārāk labi, vai ne, nav pārāk veselīgi. Bet viņi ēd vakarā, un tad viņi attiecīgi nakti guļ, pa dienu viņi atkal neēd, un... Ja nu gribas, tad nākamajā vakarā atkal ēd. Es tikai to jums saku vieniem aslu dēļ, lai esat ļoti uzmanīgi. Piemēram, tur ir visādi veidi pārpratumi ar šīm badošanās lietām un gavēšanas lietām. Pirmkārt, gavēns nav diēta, otrkārt, gavēns arī nenozīmē, ka tu neēd vispār. Bet gavēns ir ļoti interesanta un izkopta tehnika. Un kāpēc gavēns darbojas, to jau jūs esat no manis dzirdējuši daudzreiz, bet drošības labad vēlreiz atkārtošu. Proti, tām ir absolūti fizioloģisks iemesls. Gavēnis, kad tu atturies kādu brīdi no ēšanas, palīdz tavam organismam mobilizēties. Tas nāk mums līdzi no seniem laikiem, un es vienmēr stāstu piemēru par lauvām, vai ne, to jūs esat dzirdējuši līdz kaklam jau, proti, ka tad, kad lauva ir paēdis savu antilopi, viņš guļ zem krūma, un viņš ir mierīgs un gals kaķīts, kuram viss ir labi, Un tās tie antilopītes tur staigā, un viņš mierīgi uz viņām skatās. Ne? Bet tad, kad viņš kādu laiku nav ēdis, tad pretēji tam, ka mums varētu likties, ka viņš paliks švaks un viņam ķepas trīcēs, notiek pilnīgi pretējais process, kaķītis mobilizējas medībā. Viņa actiņas sāk rādīt skaidrāk, viņa oža uzlabojas, viņa muskulatūras kļūst tonusā, viņš ir gatavs cīņai. Un dīvainā kārtā to, mēs cilvēki esam aizmirsuši, mēs esam sevi šausmīgi izlutinājuši, mēs ēdam tur ļoti daudz un ļoti bieži. Kā rezultātā mēs esam aizmirsuši šo seno paņēmienu, ka īstenībā ar šo metodi ir iespējams organismu pārsliegt pavisam citā darbības režīmā.
un ļoti efektīvi. Es vienkārši, ja jūs neesat mēģinājuši šādu lietu, es jums varu ieteikt par to painteresēties. Vienlaikus ļoti brīdinot jūs, ka, protams, šeit ir iespējams nodarīt arī pāri savai veselībai, kā jebkuru lietu. Bet es jums iesaku to pamēģināt. Tāpēc, ka tas ir ārkārtīgi dīvains efekts. Pirmajā dienā jums būs slikti, tāpēc, ka mēs visi esam ar cukuru slimību gan drīz saslimuši, jo mēs ēdam nenormāli daudz visādas ogļhidrātus un cukurus, un mums viņš nokrītās tas līmenis, un mums tiešām rokas trīc. Es neesmu paēdis mācītāju kāds gavēns, ka es nepaēdu pusdienas, es vakarā esmu beigts. Skaidrs, ja? Bet tas ir pirmo dienu. Nu, varbūt otru. Bet trešajā dienā, pirmkārt, jums ir ēst vairs tik ļoti negribēsies, jo otrkārt, jūs pasliksieties pilnīgi citā režīmā. Un tas ir vienkārši lieta, ko es aicinu jūs padomāt. Otra lieta ir, kāds te pieminēja, elpošana. Elpošanas vingrinājumi arī visās garīgajās praksēs ir bijis ārkārtīgi interesants instruments, ar kuru stabilizēt savu nervu sistēmu. Un tur tas iemesls ir tāds, ka elpošana atrodas uz robežas starp automātisko un patvaļīgo lietu mūsu ķermenī. Proti, no vienas puses, kad mēs elpojam, tas ir ļoti dabisks process, viņš notiek pats no sevis. Ā, starp citu vēl piedošanu, pa to gavēšanu vēl. Tulīt būs... Redziet, es neko neesmu izdomājis. Mūsu organisms pats izmanto šo mehānismu. Un tā tas būs ar visiem pārējiem. Īstos mehānismus mūsu organisms automātiski izmanto. Ja jums ir milzīgs stress un milzīgs bēdas, jums kā likums, vai nu sāksiet nenormāli ēst, vai jums pāries apetīt. Tāpēc, ka organisms meklē, viņš zin, ja tā drīkst sacīt, ka izmaiņas pārtikas uzņemšanā rada milzīgas izmaiņas tajā, kā viņš funkcionē. Ja? Un faktiski tā gavēšanas lieta ir mācīšanās šos dabiskos procesus regulēt apzināti. Par elpošanu runājot, tātad no vienas puses viņa ir dabiska automātiska, no otras puses mēs varam elpu ietekmēt. Un tad visi, kas, teiksim, ar meditāciju ir nodarbojušies, to ļoti labi zin. Vienam normālam rietumniekam pasaka, tu pasēdi lūdzu un paelpo un pavēro savu elpu, piemēram, vai ne? Tad, kas par mums parasti notiek, ir mums momentā sāk šīs elpas trūkt. Tāpēc, ka rietumnieks nemāku, mēs neviens nemākam sākumā elpu vienkārši vērot. Mēs uzreiz viņu sākam regulēt. Un tad, kad mēs viņu sākam apzināti regulēt, ar mums ir cauri. Kāpēc? Tāpēc, ka tev pietiek vienreiz ievilkt dziļāk šo elpu nekā līdz šim, un tu pēkšņi nezini, ko viņu darīt, kad ir jāpūš ārā, un cik strauji un cik bieži. Pamēģiniet to kādreiz. Tas ir ļoti interesants efekts, ko jūs varat ievērot. Bet ar elpošanu mēs varam ļoti daudz ko izmainīt, tāpēc, ka atkal mūsu elpa mainās atkarībā no mūsu iekšējā stāvokļa. Viņa var būt ļoti saspiesta, ļoti strauja, vienos gadījumos viņa var būt dziļa un ilgstoša citos gadījumos. Atkal, organisms dabiski regulē to lietu. Un es jūs aicinu, ka jūs varat par šo lietu painteresēties. Tā arī ir viena no ātrajām palīdzībām, ko var ļoti daudz ko ar to izdarīt. Un to jau jūs visi zinat, vai ne? Ievelc elpu, višķiņ paelpo dziļāk, tas var palīdzēt. Bet elpošanas vingrinājumi ir viens interesants un iedarbīgs veids, kā mēs atstājam efektu uz savu iekšējo pasauli. Trešā lieta, ko ir jāņem vērā pie mūsu pašsajūtas un šīs pašsajūtas celšanas, ir jau te kāda pieminētā vingrošana. Bet es paplašināšu to, ka tā nav vingrošana, bet tās ir kustības kā tādas. Mūsu organisms ir pilns ar nerviem, kuri izrādās signalizē ne tikai uz vienu, bet arī uz otru pusi. Respektīvi, ne tikai mēs dodam komandas saviem muskuļiem, bet viss mūsu ķermenis dod atpakaļ signāls uz mūsu galvu, ja tā drīkst teikt. Un tāpēc atkal visās tradīcijās un visos kultūras, teiksim, visās kultūras izpausmēs ir bijušas pazīstamas šīs lietas, kur cilvēki ir sapratuši, lai es labi justos, man ir nepieciešams šis zināmais kustību režīms. Un es jums iesaku vienu lietu, ja jūs neko citu negribat darīt, un tas varbūt jūs vienkāršākais. Ejiet! Tas mūsdienas cilvēkiem ir jāpasaka ļoti vienkārši. Vajag staigāt. Ārkārtīgi vienkārši lieta. Pat nevajag skriet tik daudz, nu, piedodiet visi skriešanas entuziasti. Skriešanas entuziasti vienmēr, nu jā. Bet iet,
Kāpēc iešana ir tik ļoti svarīga? Pirmkārt, tāpēc, ka viņi mūs izkustina, bet otrkārt, viņi rada mūsu smadzenēs saucamo dominanti. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka, ja, piemēram, mums ir grūtības koncentrēties, mums ir grūtības ar to, ka mūsu domas skrien uz visām pusēm. Vislabākā terapija, apmēram 40 minūtes vismaz, apmēram 40 minūtes jūs vienkārši ejat ritmiskā solī. Un nervu sistēma sevi sakārto. Atkal tas ir ļoti dabiski. Vai jūs neesat to pamanījuši, ka tad, kad jūs esat satraukti, jūs nevarat nosēdēt mierā. Jūs gribas kaut ko darīt, kaut ko iet, vai ne? Tāpēc, ka tādā veidā mēs izlaižam laukā lieko strāvu, ja tā var teikt. Un atkal otrādi, ja jūs esat aizmiguši gandrīz klausoties manī, tad vienīgais veids, kā jūs varat sevi glābt no tā, ka jūs aizmiegat, ir, ka jūs kustaties. Jūs vienkārši mazliet izkustaties. Un es te žestikulēju lielākumu ties tieši tāpēc, ka... Lai es neaizmigtu. Bet patiešām nopietni, tas ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs to ievērojam. Mūsdienās rietumnieki, protams, aizraujās ar visādām jogām un visādām citādām lietām, kas ir visi ļoti labi, ar to vienu vēl nelielo starpību, ka mēs to visu pārvēršam tiešām par vingrošanu, lai gan oriģinālā ideja tur ir bišķiņ cita, bet nu es tajā neiešu iekšā. Tas, kas ir svarīgais, ir, ka šīs kustības mūs pabaro ar vajadzīgiem impulsiem. Vēl viena lieta ir miegs. Pirmkārt, mēs visi guļam pa maz, gandrīz visi. Un ir vērts to ņemt vērā, draugi, ka mēs pierodam pie hroniska miega trūkuma un līdz ar to mums liekas, ka ir kārtībā, bet īstenībā tam ir milzīgs efekts. Ir interesants saglabājies hasīdu stāstiņš par kādu jūdu rabīnu, kurš tā lūdz Dievu, ka viņš guļ tikai 4 stundas diennaktī, tur gadiem ilgi, ja? Un viņš turās, un pēkšņi vienā dienā viņš aizmiega. Respektīvi, kas tur nepamodināja, kāds, kam vajadzēja pamodināt, es vairs neatceros, bet respektīvi, viņš noguļ gandrīz 10 stundas, saprot, nokavē vēl kaut kādu tur dievkalpojumu, ne? Un tā, bet viņš pamostās, un viņš pēkšņi saprot, ka pēc ilgiem laikiem viņš jūtās labi. Un tad viņš saka saviem mācekļiem, tagad es sapratu, ka mēs varam kalpot Dievam arī caur to, ka mēs guļam. Nopietni, ļoti svarīga lieta. Bet ir otra lieta. Tikai šeit atkal ļoti, ļoti uzmanīgi. Ļoti, ļoti uzmanīgi. Tajā, ko es saku, es neesmu dakteris, jums jākonsultējas ar savu dakteri, kā visās grāmatās raksta. Ja? Visi šie padomi vējam, kaķim zem astas, jūs jākonsultējas. Ja? Un tieši tā. Bet... Ziniet, kā jūs varat interesantā veidā kādreiz to pamēģināt? Mums tuvojas Jāņu. Ja ziniet, kas ir Jāņu viena no tradīcijām? Negulēt. Es domāju, tas tā pa jokam, vai ne? Vienkārši negulēt. Ārprāts, negulēt. Un jūs ziniet, cik drausmīgs ir Jāņu rīts, vai ne? Un pēcpusdiena un tā tālāk, ja? Bet tam ir viens iemesls, tāpēc, ka jūs nezināt visu līdz galam. A līdz galam ideja tāda. Ja ne katru dienu, ne katru nedēļu, bet pēc zināma perioda, ja mēs varam izlaist vienu nakti no miega, bet es uzsveru izlaist šo nakti, tam ir milzīgs efekts uz mūsu serotonīnu sistēmu, ja zin, kas tas ir, respektīvi uz mūsu labklājības hormoniem, kas mūsos ir. Īpatnējā kārtā, bet ir viens nosacījums. Jūs neguļat visu nakti, un jūs neguļat arī 6 no rīta, un jūs izturat visu nākamo dienu. Ja jūs aizmiegat par rītu, tad serotonīna sistēma tiek vienkārši sagrauta uz krietnu brīdi. Bet ja jums izdodas izlaist to, tas nozīmē ideja tāda, tu nodzīvo visu dienu, tu paliec nomodā visu nakti un nodzīvo visu dienu, un tad tu godīgi aiziet gulēt. Jūs pamodīsieties, jūs jutīsieties savādāk. Pamēģiniet to. Izņemot, ja jums ir miega traucējumi un vispār visādi traucējumi, tad konsultēties ar ārstu. Bet tā citādi jūs varat to pamēģināt. Kāpēc? Tāpēc, ka jūs nezināt, kas tas ir. Jūs zināt, kas tas ir. Visās tradīcijās, gan pagāniskajās, gan kristīgajās, gan visu citur, nu, kristieši to sauc par nakts vigīlijā. Esat dzirdējuši tādu teicienu. Dievkalpojums visas nakts garumā. Un pagāniem savukārt bija Jāņi, no Ziemassvētki mazliet mazāk,
bet jaunais gads toties, vai ne? Un tāpēc mums ir visi šie te saucamie svētvakari. Kas ir svētvakars? Svētvakars nozīmē to, ka tu sāc svinēt iepriekšējā dienas vakarā. Un tā ir viss tā ideja. Ebreji vēl vairāk pielikt klāt, viņi vispār uzskata, ka diena sākās vakarā, ja? Ar atpūtu sākās dienas. Tas ir ļoti svarīga lieta. Tu vispirms atpūties. Un tad tu strādā, nevis otrādi, kā mēs. Nu labi. Bet tas nozīmē, ka šie svētvakara tradīcijas bija ļoti interesantas. Viņas bija saistītas ar šo lietu. Ka tas ir milzīgs resets. Un to praktizēja parasti pie šiem lielajiem svētkiem, jo tas radīja milzīgu svētku kulminācijas sajūtu. Tas ir tiešām tā, it kā tu būtu ar jaunām acīm pamodies. Jaunībā mēs tādas vigīlijas praktizējam daudz. Pēc tam mazlietiņ mazāk. Bet ir vērts arī vecumdienās kādreiz izturēt. Un pamēģināt. Pamēģināt. Trešā lieta, nu labi, tagad jau sīkas lietas pavisam īsi pie tām ķermeniskajām vēl. Gaisma, ļoti svarīga lieta. Mums tas varbūt šodien ir labāk izdarāms, mēs varam ieskrūvēt spožas spuldzes un sēdēt gaismā, bet rēķinaties, ka, piemēram, atkal viss šīs senās tradīcijas ar ugunskura kuršanām, ar nemitīgajām, tur, teiksim, svecītēm un tā tālāk, kas tajās naktīs tika turēts. Tur arī tā ideja, saprot, ka cilvēkam ir nepieciešams uzņemt šos impulsus. Un, piemēram, ja jūs palasītu Vācijā, teiksim, drukātas grāmatas par to, kā cīnīties ar depresiju un tā tālāk, jūs vienmēr tur atradīsiet šo te gaismas terapiju. Un es to jums pieminu tāpēc, ka mēs šeit ziemeļos dzīvodam ļoti bieži ar to sev izdaram lielu postu. Cilvēkam vajag ļoti daudz gaismas. Ļoti, ļoti daudz gaismas. Ņemiet to vērā. Un visbeidzot pēdējā lieta, nu tur varētu daudz vēl citus pieminēt, bet vēl viena pēdējā lieta ir atcerieties vienu lietu. Lai mēs labi justos, mūsu ķermenim ir vajadzīgs nemitīgs izaicinājums. Zināma veida, un tagad es pateikšu kaut ko pavisam traku, zināma veida sāpes, zināma veida grūtības. Ir daži, kas lec alviņģos, ir daži, kas vēl kaut ko citu dara, bet tā ideja tajā, ka tev ir vajadzīgs iedarbināt savu ķermeni caur šīm lietām. Un jūs zināt, tie, kas esat skatījušies Dena Brauna, filmas ekranizācija, ja jūs redzējāt, kā tur kāds ar savām patagām sevi sita, es neaicinu jūs tā darīt. Bet es saku, ka tas nav tik muļķīgi, kā jums varbūt pirmā brīdī liekas. Respektīvi, nevajag ar sevi sita patagām. Tiešām, un citus arī nevajag. Bet tas, ka vajag sevi pamocīt, tā ir taisnība. Tas ir interesanti, bet tā ir taisnība. Kaut kādā ziņā piedomāt pie tā, lai manā dzīvē ir izaicinājumi. Cilvēkiem dažiem tas patīk. Viņi dodās pārgājienos, viņi tur sev rada kaut kādas spriedzes un izaicinājumus. Tam ir ļoti, ļoti liela nozīme. Un vai jūs zinat, kur viss tas, ko es līdz šim jums stāstīju, sanāk kopā vienā veselā? Pašapziņā. Pašapziņā arī tas sanāk kopā. Disciplīna. Jā, nu šī visi ir kristīgā askēze, mēs varētu teikt. Bet kur tā sanāk kopā? Ir viena ļoti interesanta parādība, kristietībā pazīstama, mums luterāņiem mazāk pazīstama, kura to visu kopsavilka. Kustība, svaigs gaiss, tieši tā, svētceļojums. Ja cilvēks bija depresīvs, ja cilvēks bija ar lielām garīgām problēmām, ja tā var teikt, nocīnījies, tad viduslaiku tradīcija viņam ieteica doties svētceļojumā. Tas saistījās ar noteiktu gavēšanu, tas saistījās ar kustībām, tas saistījās ar ilgstošu atrašanos svaigā gaisā, tas saistījās ar vairākām, it sevišķi beigās nakts vigīlijām un kulmināciju, tas viss sanāca kopā vienotā veselumā. Tu devies ceļā, kura mērķis beigu beigās ir piedzīvot dziedināšanu. Un ļoti daudz uzgadījumos tas paradoksālā kārtā arī notiek. Un notiek ar cilvēkiem vēl mūsdienās. Cita lieta ir, ka mēs to svētceļojumu pārvēršam par kaut ko, kas tas nav. Bet es jūs aicinu paskatīties uz šo lietu no ļoti tāda pragmatiska viedokļa. Un padomāt par tēmu, ka jā, tā ir tāda interesanta
tradīcija, kas ir pazīstama visās garīgajās tradīcijās. Labi, bet laiks rit. Otrs līmenis ir mūsu emociju pasaule. Un tā ir atkal pilnīgi cita tomēr lieta. Šīs iepriekš sacītās lietas ir ļoti saistītas ar to. Bet ja jums ir pavisam slikti, tad jūs skatāties šajā virzienā. Tais pirmajās lietās, kuras es sacīju. Palasiet par to, pamēģiniet to. Tas būs efektīvāk nekā daudz, kas, ko jūs esat savā dzīvē mēģinājuši. Bet emocionālais līmenis saistās ar otro slāni mūsos, ar mūsu dvēseles līmeni. Un šeit es gribu jums atkal atgādināt tikai trīs lietiņas, kuras mums ļoti palīdz pie mūsu emocijām. Es teicu, ka emocionālā inteliģence vesela tēma, mēs par to runāsim vienā vai otrā veidā. Es aicinu jūs vienkārši jau iesaistīties, bet trīs lietas es gribētu piebilst. Pirmkārt, cilvēkam, tāpat kā viņam vajadzīgs ēst, viņam ir vajadzīgs daudzpusīga emocionāla pieredze. Un šī lieta atkal mūsu dzīvē dažādu iemeslu dēļ ir gājusi ļoti spēcīga mazumā. Ideja tāda, es strādāju savā darbā, es atnāku mājās. Nu, kas ir manas emocijas? Prieks par labu paēšanu vai pagulēšanu. Un es atkal lieku darbu. Bet jūs zināt, ka cilvēki visos laikmetos ir zinājuši vienu lietu, ka ja tu gribi būt pilnvērtīgs cilvēks, tev ir nepieciešams to savu emocionālo sistēmu ik pa brīdim, varbūt pat tas pirmā brīdī liksies mākslīgi, bet tomēr izkustināt, sakustināt. Par ko es šeit runāju? Es šeit runāju par, piemēram, pirmā lieta, par to, ka cilvēki ir vienmēr rīkojuši svētkus, izrādes, koncertus un tamlīdzīgas lietas, kuru mērķis, es gribu to ļoti uzsvērt, ir, ka es piedzīvoju situāciju, kurā mana emocionālā sistēma tiek izpurināta, izkustināta. Es tiek izvests cauri kaut kam, ko es ikdienā varbūt tā neizjūtu. Un kāpēc es tam pievēršu lielu uzmanību, draugi? Tāpēc, ka liela daļa no mūsu emocionālajām problēmām nav atrisināmas. Ja mēs liekam akcentu uz šīm savām emocijām. Respektīvi, ko es gribu teikt, ir, ka daudzos gadījumos tevi nevis ir jāizoperē no sevis kaut kādas negatīvās emocijas laukā, bet tevi ir jāpaplašina vispār tas spektrs, kas tevi ir pazīstams. Nu, jūs visi esat inteliģenti cilvēki, ko es jums tur tā stāstu, vai ne? Jūs jau visi to darat, ejat uz koncertiem un tā tālāk, vai ne? Un klausieties tajā visā. Tam ir ļoti liela nozīme. Tam ir ļoti, ļoti liela nozīme. Un atgriežoties vēl pie tā svētceļojuma, tur arī šī lieta bija vienmēr klāta. Ka jūs iegājāt normālos apstākļos vienā baznīcā, nu, teiksim, vēl pirms Gutenberga iespaidā radušās protestantismu, kurš tur mēs lasam visi grāmatas. Tad ko cilvēki darīja? Viņi lasīja dievnamus. Viņi lasīja bildes, viņi lasīja visu. Tu ieeji baznīcā normālos apstākļos, kas tur notiek ir? Tev iedod pa visām tavām maņām, pa visām piecām, obligāti. Tu iekšā, tu sajūti vīraka smaržu. Tu redzi šīs ikonas vai šīs svētbildes, vai ne? Tu redzi kaut ko uztver savām acīm. Tu dzirdi muziku, speciāli garīgo muziku, dziedājumus, visu, kas saistās ar liturģiju. Tu sajūti un pieskaries kaut kam. Nu, atkal, vai ne, mēs te mūsu draudzēs, tad citu vēl metamies ceļošā tad. Bet senajā pasaulē tā bija ļoti normāla praksa. Kaut kā ķermeniski to visu izpausta, sajūti to. Un visbeidzot, tu pagaršo to caur svēto vakarēdienu, vai ne? Tu tieši tierām iedarbina arī šīs maņas. Respektīvi, es gribēju sacīt vienu lietu, ka baznīcas tika konstruētas un būvētas tieši tā, lai mūs bagātīgi pabarot. Un šeit ir divas lietas. Mūsdienās mums tas bagātīgais pabarojums apkārt ir, bet tāpēc, ka mums ir tik daudz visādu iespaidu, mēs esam ļoti iemācījušies šos iespaidus izolēt no sevis. Un viena lieta, ko mēs mācāmies starp citu caur to pašu meditāciju, ir kā reizi atkal atvērt šīs maņas, atkal atvērt to, ka es jūtu to, kas man apkārt notiek, redzu, dzirdu, saožu, sasmaržoju, piedzīvoju to. Un pie emocionālās veselības šī ir varbūt pirmā lieta, ko es minētu.
Jo dzīvē nāk priekšā dažādas lietas, un ir lietas, kuras ir pašas pa sevi, un tu būsi nobijies, un tu būsi bēdīgs, tad, kad tev jābūt tādam. Bet jautājums, vai tas ir vienīgais, kas tev ir, un vai tu pazīsti smalkākas lietas. Un tas ir, par ko mums ir jādomā, kā mēs varam to izdarīt. Un es nevelti pieminēju šos te koncertus un izrādes un tā tālāk. Saprotiet, kas pa lietu? Mēs esam milzīgi lasītāji. Nu, es nezinu, vai jūs esat, bet nu, mēs esam lasošā kultūra. Nu, vēl esam, drīz vairs nebūsim, bet vēl esam. Un ko tas nozīmē, kāda starpība? Jūs saprotiet, tā kā jūs lasat grāmatas, tam ir jau liela nozīme, labāk nekā nelasīt grāmatas. Bet tā grāmatu lasīšana ir mazliet tāpat kā ar partitūras lasīšanu. Es saprotu ideju, ja tu atver notis, ja tu esi kārtīgs mūziķis, tu skatoties uz nosīm, saproti, kas tur notiek. Un saprot, wow, vai ne? Šo es gribētu nospēlēt kādreiz. Bet tas, kas tur notiek, ir tu pats ģenerē to visu. Protams, tur ir kaut kādas vadlīnijas un tā, bet tu to ģenerē. Tas, ko es jūs aicinu, ļauties kaut kam, kas jūs paņem līdzi. Un tas ir, piemēram, kā divkalpojums ir organizēts. Viņa doma ir tieši tajā. Mēs daram kaut kādas lietas, lai tās mūs paņemtu līdzi, lai tās mūs izvestu cauri noteiktai pieredzē. Otra lieta, kas mums ir svarīga pie emocijas, emocionālās pasaules, protams, ir visāda veida kopība, kur iet runa par grupu vai grupām, kur mēs esam kopā ar citiem cilvēkiem. Un atkal, mīļie draugi, senajā baznīcā tā bija pilnīgi pašsaprotama lieta. Mēs nākam kopā uz to, ko kristieši sauc par sadraudzību, par būšanu kopā ar citiem cilvēkiem. Kāpēc tas tā ir? Tāpēc, ka, ja jūs, piemēram, Bībelē lasat par to, kā izraelieši devās cauri tuksnesim pretī apsolītajai zemē, tad jums jāsaprot viena lieta, ka tuksnesis ir bīstams, ārkārtīgi bīstams. Tieši viena iemesla dēļ. Ja viens atsevišķs cilvēks mēģina tuksnesim pārkļūt pāri, viņam gandrīz nekad tas neizdodas. Pirmkārt, viņš nevar paņemt tik daudz līdzi, cik viņam ir vajadzīgs, bet, kas ir vistrakākais, viņš kādā brīdī, dēļ tās vienmuļības un karstuma un vispārējā, kas tur ir, viņš kādā brīdī pazaudē orientierus un pazaudē to motivāciju, kas viņam liek iet. Nu, tu eji, kādu laiku tu eji, un tad vienā brīdī tev ir liels risks apmaldīties, sākt iet uz riņķi, lai gan tu it kā esi apgādāts ar visiem iespējamiem norādēm, tu tomēr riskē. Vienīgais veids, kā tikt pāri tuksnesim, jūs zinat, ir kāds? Normālos apstākļos. Ar ko? Iekāpt mašīnā ar GPS un ātri braukt, ja. Labi. Vienīgais veids, kā tikt pāri tuksnesim, bija karavāna. Tas bija tas transporta līdzeklis, ar kuru tu var tikt pāri. Transporta līdzeklis, kas sastāv no cilvēkiem, kas ir ar tevi kopā. Un atkal šeit visās tradīcijās tā ir bijusi ļoti svarīga lieta. Jā, ir savs laiks vientulībai, savs laiks tam, ka tu iekšē nofokusējies, bet cilvēks nav vientuļa sala un mums ir vajadzīgs šis kontakts ar pāriem cilvēkiem. Un atkal, ja jūs jūtat jūsu dzīvē, ka jums ir apgrūtinājumi ar to, ka jūs slikti jūtaties un jums ir grūti, es jūs ļoti, ļoti aicinu izmantot šo iespēju ne tikai trešā lieta, ko es teiktu, ir terapija, bet šī otrā lieta ir, ka tu esi kopā ar citiem, kas ir tev līdzvērtīgi. Un te jūs visi zināt, piemēram, slaveno anonīmo alkoholiķu pieredzi, ja, ka nekas tik ļoti tev nevar izvilkt laukā no tavas bedres kā citi cilvēki. Un ziniet, kas tur notiek? Tur notiek tieši tas, ka mēs tajā limbiskajā vai dvēseliskajā līmenī saskaņojamies ar citiem cilvēkiem. Un tie mums palīdz izkāpt laukā no mūsu bedrēm. Ir lietas, kuras mēs nevaram izdarīt vien paši. Nevaram izdarīt. Es jūs ļoti gribētu aicināt tam pievest uzmanību. Trešā lieta tā tad ir šī manas pieminētā terapija, kur es esmu kopā ar kādu viens pret viens, un es ar to cilvēku runājos par visu to, kas manā dzīvē man ir svarīgs. Un mūsdienu pasaulē tā ir iespējama lieta, bet šeit atkal es gribu jums pastāstīt, kāpēc tas darbojās, lai man piedod terapeiti, kuri domā mazliet citādi. Tā galvenā doma, kas tur ir tā, ka mēs esam kopā ar kādu cilvēku un mēs nodibinam emocionālo saiti. Tas likums saka tā, ka
Mums katram ir sava veida emocionālas deformācijas, mums ir katram sava veida, nu, robi, kas mūsos ir iesisti no līdšanējās dzīves un pieredzes. Un tas, kas mums ir vajadzīgs, ir būt kopā ar kādu cilvēku, kuram tie robi ir mazliet citās vietās. Un tas ir tas, kas viņš ir. Nu, varbūt, ka viņam viņi vienkārši mazāk, bet, nu, viņam vienkārši ir citās vietās viņi. Un tas nozīmē to, ka mēs varam norezonēt un mēs varam lietas izdarīt. Ir lietas, kuras mēs varam izdarīt grupā, paklausoties. Nekas tik ļoti nevar ātri pacelt mūs, kā sajusties, ka mēs neesam vieni, ka mums līdzās ir cilvēki, kas mūsos ir ieinteresēti. Un to mēs varam mūsdienās atrast, to es gribu jums teikt. Mēs varam to atrast. Bet no otras puses, ja mēs gribam dziļas pārmaiņas, mums ir vajadzīgs šis ilgstošais kontakts ar vienu cilvēku. Kā rezultātā mēs savstarpēji apmainamies ar to, kas mūsos notiek. Un ja, piemēram, terapijas laikā viens no tematiem, par ko, piemēram, Freids un viņa sekotāji ļoti bieži mēdz runāt, ir, vai ne, mūsu bērnība un mūsu, tur, nezinu, seksuālās kaut kādas intereses un pieredzes. Mums jāsaprot vienu lietu. Cilvēks, kuram tu esi izstāstījis šīs lietas, savus lielākos noslēpumus, ir vienkārši tev neiedomājami emocionāli tūs. Un iespējams, ka tā dziedinošā lieta ir nevis tā, ka tu vienkārši izstāsti savu pagātni, tā dziedinošā lieta ir tā milzīgā tuvība, kas tev rodas ar cilvēku, kuram tu esi varējis uzticēt savus tumšākos un slepenākos noslēpumus. Un šī lieta ir atkal pārdomu vērta, ka mums ir vajadzīgs cilvēks, ar kuru mums būtu ilgstoša un dziļa limbiskā saita, šī emocionālā saita. Nu un visbeidzot mentālajā vai prāta vai garīgajā, ja tā gribu teikt, līmenī, tas, kas mums ļoti palīdz, ir, nu, šeit mūsu draudzē mēs to apzīmējam ar vārdu meditāciju un praktizējam kā šo meditāciju, bet tā vispārināt izsakoties šī manis jau pieminētā apzinātības un apzināšanās prakse, kas ļauj man tīri mentālajā līmenī pievērst maksimālu uzmanību, apziņas uzmanību tam, kas man apkārt notiek. Un ja jūs vēlaties sev palīdzēt, tad meditācija ir viens instruments, ar ko var sev ļoti palīdzēt. Tikai ir labi, ja viņi ir pareizi ievirzīti. Jo tas mērķis, vismaz kristīgās meditācijas kontekstā, ir ne tikai komunikācija ar Dievu kā tāda, bet tas mērķis ir, ka es esmu pamodies un pamodināts iepratītam mirklim, kurā es esmu, un līdz ar to es esmu izlīdzis ar to mirkli, kurā es esmu. Vārds izlīgums šeit ir ļoti svarīgs. Tas man ved atpakaļ pie tā, ko es jums stāstīju par mūsu pazemību kā instrumentu. Respektīvi, ideja tāda, ticat man, meditācija var ļoti mūs nocentrēt un palīdzēt mums saprast, ka mēs esam tikai tie, kas mēs esam. Un no vienas puses tas nav tikai, bet tas, kas mēs esam, ir kaut kas pietiekami vērtīgs un labs. Bet tas ir jāpraktizē. Jo tas mentālais līmenis saka, ka no tavas domāšanas tiešām ir daudz, kas atkarīgs. Bet es to noliku beigās, tāpēc, ka mēs gribam sākt domāt pareizi, bet mēs nemākam ne elpot, ne ēst, ne mēs esam pietiekami emocionāli plašu dzīvi dzīvojuši, līdz ar to mums trūkst spēka, mēs nespējam sevi nomotivēt. Bet tad, kad mums ir šis spēks, ja mēs esam pareizi tās lietas uzbūvējuši, tad mēs atradīsim arī īsto vietu tādai lietai kā meditācija, kur mēs mācamies būt šeit un tagad pievērsti tam. Nu, un beidzot, tajā mentālajā līmenī, tur ir tā vieta, draugi, kur visvairāk izpaužas tas, par ko mēs runājām pirmajā vakarā, proti mūsu lielā iespēja ir sastapties ar kādu vai kaut ko, kas ir lielāks par mums un kas aicina mūs sev līdzi. Meditācija to ļauj piedzīvot tādā, nu, ja tā var teikt, pieredzes veidā vai sajūtas veidā. Bet, piemēram, tādas lietas kā šīs pašas lekcijas un plašākā nozīmē Dievu vārda pasludinājums kā tāds, ir tas, kas mums dod šo pareizo uzstādījumu attiecībā pret pasauli. Un tas tad viss kopumā mūs sāk veidot un formēt.
par cilvēkiem, ka šajā pasaulē jūtamies pietiekami optimāli. Lai, atgriežoties vēl pēdējo reizi pie Dogena, mēs sāktu sevi iepazīt. Un iepazinot sevi, varētu par sevi aizmirst un beidzot būt atvērti tam, kas ir dzīve. Nu, lūk, jā, vēl daudz, kas bija padomā, bet laiks iet. Gribu tikai vēst jūs uzmanību, ka mēs nākamajā nedēļas nogalē droši vien daudziem no jums tiekamies. Ja kāds vēl gribētu pievienoties, esat mīļi aicināti, tiekamies draudzes nometnē. Temats šogad mums ir dvēseles dziedināšanas ceļš. Tur mums būs iespēja par šīm tēmām vēl no citas skatu punkta runāt. Un mums būs iespēja piedzīvot daudzas no manis pieminētajām terapijām un praksēm arī ļoti konkrētā veidā. Tā kā es jūs aicinu izmantot šo iespēju. Un pavisam noteikti es jūs tiešām aicinu dot man kādu ziņu arī pēc šīm dienām, kad mēs esam šeit kopīgi runājuši un domājuši par to, kas ir varbūt jūsu izjūta, kas būtu palīdzoši, it sevišķi domājot par nākamo sezonu, kas sāksies jau ar septembra mēnesi. Jo man liekas, ka kristīgās draudzes viens no lielajiem uzdevumiem ir ne tikai sludināt patiesības, kuras tādas ir, bet palīdzēt mums līdz šim patiesībām augt. Un piedodiet, visi šīs pēdējās 40 minūtes bija domāts tikai faktiski vienam mērķim, lai mums vēlreiz atgādinātu, ka mentālās lietas, respektīvi gudrās patiesības, viņas nekarājas gaisā. Viņas vienmēr ir tikai tad jēgpilnas, ja mums ir visas tās pārējās sistēmas, kas mums palīdz to uzturēt. Ja. Labi. Pamaz pa pašapziņu, vai ne? Vajadzēja trīs soļus, kā dabūt pašapziņu. To varbūt citreiz, bet kādi jautājumi? Droši. Lūdzu. Kādi iebildumi varbūt? Vai? Jā. Nu, latviešu valodā ir iznākusi tieši šī te grāmata, kas tā arī saucās emocionālā inteliģence. Tas ir droši vien viens punkts, kurā var sākt. Ja jūs lasat angliski, jūs varat pavisam noteikti zem šī te nosaukuma vienkārši meklēt un atrast ļoti daudz ko. Krievu valodā ir diezgan daudz labas lietas arī pārtulkotas, un šis tas pat ir uzrakstīts. Bet tad man būtu lūgums tāds, ka jūs tad man atsūtat kādu ēpastu, un es tad varētu jums mēģināt atbildēt, jo šobrīd no galvas man saukt lietas būtu mazliet viņa sarežģīta. Bet kopumā par to, ko es stāstīju, jūs varat pievēst noteikti vēl vienai grāmatai uzmanību latviski, kas ir iztulkota. Jā, nu, ja mēs par grāmatām runājam, tur vairākas varētu ieteikt, bet viena no tādām ir... Jā, nu, atkal autori nepateikšu uzreiz, bet mana kolēģa Kaspara viena no mīļākajām grāmatām mīlestības teorijas pamati. Viņš šī grāmata. Jūs izlasīsiet mīlestības teorijas pamats, ne tikai jums zināsiet visu par mīlestību, beidzot. Bet tā ir viena laba grāmata, jo viņa dod šo pārskatu, ko es mēģināju te beigās pilnīgi, protams, sādākā veidā jums pasniegt par to, kā tas ir, ka mūsos darbojas šīs trīs sistēmas, trīs līmeņi, kuri savā starpā sadarbojas. Un ļoti daudz labas arī par emocijām lietas ir šajā mīlestības teorijas pamatos. Jā. Jā, droši. Nē, mana iekšēja subjektīva sajūta, kad es runāju par vārdu pazemība, nekādā ziņā neparedzēs to, ka jūs negatavosieties šai lekcijai.
vai, teiksim, nu, nekā nedomāsiet par viņu vai negribēsiet pilnveidot savas prasmes. Tā mana subjektīvā iekšējā sajūta ir tieši tā, ka tikai cilvēks, kurš ir pieņēmis realitāti, tādu, kādu viņa ir, var pārstāt stresot un mēģināt viņu saliekt savādāku un sāk darboties šīs realitātes nosacījumu ietvaros. Un tas nozīmē vienu lietu, ka, protams, paklausieties manī, ja jūs gribēsiet labi uzstāties tikai tāpēc, ka tā jūs ir personiska ambīcija, nu tādā nozīmē, ka vienkārši man ir ļoti svarīgi, ka ir cilvēki, kur saka, tu brīnišķīgi uzstājies, tad tā pazemība nogalinās citas starpā, ja viņa būs sasniegta, viņa nogalinās arī šo ambīciju. Un tu vienā brīdī tiešām domās, vai man to vispār vajag. Ja, ir ļoti daudz lietas, kuras mēs daram, kuras mums patiesībā nevajag. Bet no otras puses, ja tu sapratīsi, ka mans mērķis tagad nav kaut kā labi izskatīties un labi uzstāties, tur es neloloju īpašas cerības, bet mans mērķis ir pateikt kaut ko, tad tu varēsi visu savu resursu veltīt tam, lai tu kaut ko varētu pateikt. Tas nedarbojas tik vienkārši, kā es tagad to pasniedzu, bet tā ir tā doma, tā ir tā ideja. Un tāpēc vienmēr, tad, kad jūs klausaties arī kristīgajā vidē un ne tikai kristīgajā vidē šo aicinājumu pieņemt realitāti, vienmēr atceraties, ka tie cilvēki, kuri pieņem realitāti, visvairāk viņu var mainīt. Viņi, protams, var arī tā kā slinkot, bet varbūt, ka tas arī ir tas stāsts. Nu, ka saprot, kādreiz daudz kas atkrīt no tā, ko mēs uzskatām, ka mums tas ir obligāti vai jādara. Bet no citas skatu punkta, tikai cilvēks, kurš reāli tver lietas, ir spējīgs šo realitāti mainīt. Un tas, kurš viņu negrib pieņemt, tas automātiski ir diezgan sliktā situācijā, jo viņš visu laiku mēģina cīnīties ar to, ar ko viņam nevajadzētu cīnīties, un līdz ar to viņam nav laika cīnīties un nav resursu cīnīties ar to, kas viņam būtu jādara. Ne? Un ļoti bieži mēs, piemēram, esam ārkārtīgi aizņemti par to, ko citi par mums domās. Es, protams, noteikti arī tā skaitā, ja? Bet tas ir kaut kas diezgan, ko es maz varu mainīt. Bet man būtu vairāk jābūt aizņemtam ar to, ko es daru vienkārši. Un ja es to daru no sirds, un ja man izdodas to sasniegt, un es saprotu, ka tiešām savā ziņā es neesmu svarīgs, man vienkārši ir jādara tas, kas man ir jādara, parastam ir vislabākie rezultāti. Ja? Es nesaku, ka tas izdodas ļoti vienkārši, bet tā, tas ir tas mērķis. Un tad, kad tu jūti, ka tas stress kāp ļoti augšā, tev ir vienmēr jāuzdod šis jautājums, ka ir tas paradoks, ja? ka tu gaidi no sevis un reizē negaidi. Tas ir tas paradoks. Jo ja tu tiešām gaidītu, tad būtu arī viss kārtībā. Un ja tu negaidītu, tad arī viss būtu kārtībā. Bet tu gaidi un negaidi reizē. Tu tā kā saproti, ka nu, man jau droši vien nesanāks, un es jau nevarēšu. Ja tu tā kā negaidi, un reizē tu gaidi. Ja? Un domā, kāpēc man nesanāk? Nu, tā gribētos, ka man sanāk. Un tā tu darbojies ar sevi. Bet nu jā. Jā. Labi. Jā, droši. Es domāju sakojoši, ka nu, teiksim tā, pirmkārt, cilvēki ļoti dažādi, situācijas ir ļoti dažādas. Un es domāju, ka labs terapeits ir vairāk talanta un bieži vien pat iedzimta, nu, ja tā drīkst teikt, talanta jautājums nekā izglītības jautājums. Es esmu redzējis cilvēkus ar diplomiem, un es esmu redzējis frizieris, ja, kas ir nu, vienkārši excellence terapeits. Ja, tur, kamēr apgriež matus, tur jau visa dzīve jau ir sakārtot. Ja. Nu labi, bet kas līdz ar to būtu svarīgi ir, ka es domāju, ka svarīgi, ka jūs varat uzticēties tam cilvēkam. Un uzticēties vēlams divos līmeņos. Viens ir, protams, nu, kaut kāds konfidencialitātes līmenis, bet otrs ir pāri nenodarīšanas līmenis. Jo ir diezgan traki, ja tu tā kā sāc veidot kaut kādas šīs te saites, un viņas izveidojas, un tad kaut kādā brīdī tas cilvēks ir ļoti, nu, skarps pret tevi.
nu, tad tas ir diezgan traki. Ja? Jo nu, teiksim, tā saite nozīmē, ka tur var labas lietas starp mums notikt, un tur var arī diezgan sliktas lietas starp mums notikt. Ar tiem draugiem ir tā, ka draugi var ļoti palīdzēt, tikai nu, terapeits tomēr būtu vien pakāpu labāks, tāpēc, ka viņš ir tomēr, jā, viņš sākotnēji varbūt ir cilvēks bišķi no malas. Un tam ir laba lieta. Tu mācies veidot attiecības no nulles, zināmā mērā. Un tu izeji tam visam cauri, un tu iemācies, un tu nodibini to aliansi, un tad tur sāk kaut kas notikt. Tas tādā ziņā ir tomēr labāk. Un, protams, viņš vismaz nu, izglītības ziņā ir profesionāls un cerams nenodarīs pār. Jā. Jā, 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 bet es teiktu, jā, jā, es teiktu, ka atkal situācijas ir dažādas un droši vien, ka terapeiti ir dažādi un nav jau nepareizi arī, ka kādās, vismaz kādos mirkļos un kādās attiecībās mēs varam būt maķinīt, teiksim, nu tajās bērnu vecāku attiecībās, tur bišķi kaut kas no tā ieskanās, ka respektīvi, nu, mēs tā kā vairāk saņemam to aprūpi, ja tā var teikt, mēs vairāk tiekam dzirdēti nekā klausamies, ja tā nav paritāte. Tas var būt tā, kā jūs sakat, un tāpēc es, bišķi piedomājot, ieliku to grupu kā otru. Respektīvi, tā doma ir tāda, ka tev tas svarīgais moments ir arī tas līdzvērtīgais moments. Un tas varbūt tiešām jums ir taisnība. Primārā, nu, teiksim, tādā ikdienas režīmā tas pat varbūt ir svarīgāk. Terapeits ir svarīgs, ja tu gribi kaut kā tos robiņus tur tiešām apstrādāt sevi dziļāk. Un tur, kā es teiktu, ka tādas ļoti dziļas pārmaiņas, tad ir jābūt ļoti profesionāli vadītai grupai, lai tu caur to dabūtu to. Bet grupa var tev būt lielisks atbalsts, viņa var būt tev ļoti labs šis brīdis, kad tu var vienkārši izlīdzsvarot kaut kādas lietas. Ģimene ir grupa, jā. Jā, šobām. Nē, nu kā, tā problēma ir tajā, ka mēs kā cilvēki, mēs jau mēdzam tajās savās savstarpējās attiecībās, visādās skaistās, pēdiņās konflikta situācijās tomēr iedzīvoties, slēptās un atklātās. Un tad tā ģimene var gadīties arī tā, ka viņa ir lieta, kura, nu, kura nevis ir man tā ļoti celsmīgā un palīdzošā, un es viņai, bet tur ir tā konflikta arēna. It sevišķi, es domāju, mums jāsaprot, ka ģimene ļoti bieži mums ir dotums. Labi, viens ir, ka mēs esam tur spējīgi izvēlēties savu dzīves biedru un tā. Bet, nu, kas, nu, mēs tur daudz, ko, nu, mēs tur daudz izvēlamies, vai ne? Nu, kaut kas, kas notiek, tas notiek vienkārši, bet, nē, nu, kā, nu, jūs skatāties tur 7 miljārdi cilvēku, jā, un jūs vēl kā tā pirkstu, jā. Nu, protams, jā. Tā tad, nu, tas tā, bet tas nozīmē, ka tā ģimene ir vairāk tāds dotums mums, un mēs ar viņu strādājam, jā. Un tāpēc tas bieži vien nozīmē, ka tie cilvēki, kas tur ir iekšā, viņi ļoti, nu, interesēti. Viņi ir ļoti bieži vien emocionāli lādēti. Bet, protams, ka ja situācijas nav ielaistas, un ja mēs esam tā rūpējušies par šo savu dārziņu, viņš var būt ļoti, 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 protams, viņš var būt viens no, nevis viens no, varbūt pats galvenais, ar ko mēs piedzīvojam dzīvē jēgu. Tā kā tas tā ir. Bet es teiktu tā, ka, nu, ja ir problēma tajā, tad, protams, jāmeklē kaut kas atbalsts ārpusē. Droši. Tas viss prasa lielu laiku, tas nav tā pats. Jā, es principā prasa visu dzīvi. Tā, jā, tas principā prasa visu dzīvi. Jo tāpēc, ka, nu kā, nu tāpēc jau ir interesanti, jūs piekritīsiet, nu. Viņš nenormāli interesants šitas viss ir, nu. Kā tas viss tur darbojās, saprot? Un tev liekas, tu jau esi sapratis, vai ne? Pēc kādiem 10 gadiem tu domā, ārprāts, ja izdzēsiet šo ierakstu lūdzu, ja. Jā, tā tas ir.
Bet tajā pašā laikā nu, nav jau mums cita varianta. Mums ir jādzīvo tajā mirklī, kurā mēs esam, un jāmēģina darīt to, ko mēs varam. Bet tas ir ilgstošs process. Jā. Tas ir, ko cilvēki kādreiz nesaprot. Viņi domā, ka ja viņi ir izauguši vienā diezgan deformētā vidē, ko nozīmē izauguši? Nu, tur ir kādi gadi 16, 18 pagājuši. Un tad viņi aiziet pie terapeita, viņi saka, es gribētu rīt būt vesels. Un jāsaka tā, nu, pēc nieka 17 gadiem tā arī būs. Būsim vēlreiz izgājuši visam cauri un šoreiz sakārtojuši. Nu, labi, es mazliet ironizēju, bet tajā pašā laikā, nu, patiešām būsim godīgi, tās ir lietas, kuras notiek savos ātrumos. Un, jā, tas prasa lielu laiku. Jā, droši. Jā, precīzi. Es domāju, piecīzi, es domāju, un tāpēc, teiksim, tas ir, nu, ar ko es saskaros, tā personiski ir respons no manas puses. Es to saskaros, teiksim, mācītāju darbā ļoti bieži. Tā iekšējā subjektīvā sajūta ir tāda, tu esi pateicis prediķi, nezinu, par, nu, teiksim, nezinu, pasaules radīšanu, nu, kaut kādu tematu, ja? Nu, tev ir tāda sajūta, ka tu esi pateicis šos prediķi, vai ne? Nākamajā reizē, kad tu apsēdies pie savas baltās lapas, tu domā, nu, ko tagad varētu teikt? Nu, un tad tu sāc domāt, nu, par pasaules radīšanu, es tā kā jau teicu, nu, es varētu ņemt citu tēmu. Un tad pēc kāda gadiņa diviem, tu pēkšņi konstatē, ka tu runā par visu kaut ko. Par visu kaut ko. Es arī tāpat. Visu kaut ko. Bet ne par tām pamata tēmām. Bet tu tā pēkšņi konstatē, ka tajā zālē tur tie cilvēki par 80% ir nomainījušies, vai ne? Zigā, nu kā jau tas dzīvē mēs notikt. A tu runā par kaut kādām baigām lietām, ja? Tas tā ir, tas vienmēr risks. Un atkal no otras puses, nu, ir tas, ir tā mācītāja vidū tā anekdote, vai ne, ka kā atnāk uz draudzi jauns mācītājs, vai ne, un tā, un pirmā svētdienā viņš saka sprediķi tur par Lācara vātīm, vai ne, kā viņš tur guļ un tā, viss klausās un tā. Un nākamā svētdienā viņš saka sprediķi atkal par to pašu vietu. Zin kā, viss tā, tā. Nu, mazums kas viņam, nu. Trešā svētdienā viņš atkal runā par to pašu. Beigās, nu, sadūšojās, nu, jāiet teikt, nu, mācītāji, nu, zinkā, nu, kas pa lietu, jā. Un mācītājs viņam saka ļoti vienkārši, nu, tad, kad jūs izdarīsiet to, ko es jums teicu, jā, nu, tad es teikšu kaut ko citu, jā. Nākamo, jā. Arī varētu būt tāda viena pieeja, vai ne? Bet jums ir pilnīgi taisnība, ir jāatgādina savstarpēji. Ir jāatgādina savstarpēji, un tas ir karavānas princips. Tad, kad vienam ir pagurums, otrs iedod mums atkal iedvesmu. Tad, kad kādam citam ir pagurums, mēs varam iedot šo iedvesmu. Nevienmēr mums ir jāizgudro jaunas lietas, dažkārt mums ir vienkārši, tieši tā kā jūs sakat, jāatkārto vecās lietas. Un dažkārt mums pietiek vienkārši atgādināt par to, kas ir svarīgs. Un šai sakarībā es vienmēr atceros mācītāju Juru Cālīšu slaveno teicienu, kas ir mācītājs. Viņš saviem studentiem to mēdz teikt. Viņš teica, mācītājs ir cilvēks, kuram pārējie maksā algu, lai viņš nemitīgi viņiem atgādinātu, kas viņi ir. Bet tā ir interesanta lieta. Ja? Tā doma ir tāda, ka mums tieši tā, kā jūs sakat, mums aizmirstās lietas. Mēs nevaram par to domāt. Tā jau man maigā privilēģija. Man jau milzīgs prieks, ka es drīkstu, teiksim, par šīm lietām domāt, lasīt. Vai ne? Super. Es lasu labas grāmatas, vēl tur padalos ar labām idejām. Man vēl par to samaksāja, ja tā var teikt. Brīnišķīga dzīve, nopietni. Labs aicinājums. Jums kādam interesē lūdzu. Tas ir tiešām laba lieta. Bet, tā nopietni runājot, tā pat tiešām ir svarīga lieta, ka mums ir kaut kāda vieta, kur mēs varam atnākt un atgādināt lietas. Nu, vēl kaut kas pēdējais punkts uz i.
Jā, droši. Tu divi punktu zīji, es saprotu. Droši, droši. Sevis aizmešana. Aha. Es piekrītu, ka, protams, kad redziet, no visi, vēlreiz teikšu, visi padomi ir ar ļoti lielām limitācijām. Tāpēc, ka mēs visi esam atšķirīgi cilvēki, mums visiem ir nianses. Un šajā gadījumā, protams, nu, piemēram, milzīgā tēma, kam es nepieskāros, kam varēju vēl pieskarties, bija šīs te baļu tēma. Par to, ka pašapziņa saistīta ar mūsu bailēm vai to trūkumu. Bet atbildot uz šo jautājumu, es sacītu tā, ka Dogens nesāka ar aizmiršanu. Viņš teica, sasniegt apgaismību nozīmē iepazīt sevi. Un tā aizmiršana rodās nevis tagad apsēdīsimies un aizmirsīsim par sevi. Es radīju tādu iespaidu, tāpēc, ka es devu tādu padomu. Tāpat, kā es devu padomu, būsim pazemīgi. Bet es nepavēlu atsaucos uz šo viņu teicienu, mums it kā svešādo teicienu. Tāpēc, ka viņš liek akcentu uz šo sevis pazīšanu. Un ja es gribētu tagad to pārcelt, kas nav līdz godīgi pret viņu, bet nu, tomēr pārcelt uz kristīgo vidi, un kristīgo kultūru, tad es teiktu, ka tā sevis aizmiršana rodās nevis no tā, ka tu aizmirsti par sevi. Nu tādā nozīmē, ka man tagad ir jāaizmirst par sevi, nedrīkst domāt par balto ziloni, Es nedomāšu par balto ziloni. Bet tā aizmiršana notiek caur to, ka tu domā par melno ziloni. Respektīvi, tu domā par to, ko Dievs tevi sacīs un atklājas. Tādā veidā tu domā par to, kas tu esi. Ļoti labi. Ar kur problēma? Tas rada bailes. Nu, tu turpini baidīties. Tu ieskaties šajās bailēs, tu viņas atzīsti. Un tu turpini domāt par to, kas tu esi. Un tu mēģini saprast sevi. Respektīvi, tur nav variantu. Protams, ka mums ir baile. Protams, ka mums ir baile. Mums ir vispār baile. Piemēram, būt pazemīgiem. Mūs izmantos, mūs eksploatēs. Aizmirs par sevi. Mēs izšķīdīsim, mūsu vairs nebūs. Pieņemsim realitāti. Tad jau viss pārstāsim kustēties. Protams, ka mums ir šīs bailes. Bet šīs bailes jau rodās tieši no tā, ka mums ir kaut kāda tāda falša sajūta, ka mēs esam kaut kā nu, tādi neatkarīgi no visu pārējā. Mēs vienkārši esam šeit. Un tāpēc ir svarīgi sevi izzināt, ir svarīgi sevi saprast. Bailes atkāpjās tur, kur ir gaisma. Bailes atkāpjās apziņas priekšā. Viņas atkāpjās tur, kur tu kaut kādas lietas izzini. Ja tu nezini, kas ir pērkons, tev no viņa ļoti bail. Ja tu zini, kas viņš ir, tev ir mazliet mazāk bail. Nu, nevienmēr. Spilgts, spalks, troksnes ir mūsu smadzenēs ierakstīts kā baiļu faktors. Bet pa citām lietām noteikti tas tā ir. Jo tu labāk kaut ko saproti, jo tu skaidrāk kaut ko redzi, jo attiecīgi tu mazāk par to baidies. Un šajā gadījumā arī, piemēram, izprast vārdu pazemība vai izprast, ko nozīmē sevi aizmirst, varētu būt ļoti palīdzoši, lai šīs bailes mazinātu. Mīļie draugi, tas, ko es gribu pateikt pašā noslēgumā, ir, ka ar jūsu pašapziņu viss ir kārtībā. Tādā nozīmē, pavisam nopietni, tādā nozīmē, ka jūs esat jūs, mēs katrs esam mēs, un mūsu sajūtas un mūsu vērtējumi par sevi, viņi tādi, kādi viņi ir. Bet tas, ko mēs varam izdarīt, kā jau mēs sacījām, ir patiesībā tikai viena lieta. Mēs varam mācīties visi kopīgi, kopīgiem spēkiem, kopīgā veidā. Palīdzēt sev un citiem to realitāti, kas mēs esam, akceptēt un pieņemt. Ar visām mūsu bailēm, ar visu mūsu nepatiku, ar visu, kas mēs esam.
Un tas ir milzīgs spēks, un es gribu cerēt, ka ar Dieva palīgu mums katram tas varētu aizvien labāk izdoties.